Mēs mums mēģinām tā kā notirgot, ka tu aizēji tur tagad baigis dropshippers, būs 10 000, 20 000 tev ripos kontā, tu vienkārši neko nedari, tev nav nekādas noliktavas, tu gan vispār risku neuzņemies ar neko neriskē. Tas Amazon, Shopify un Etsy, mums mērķis bija pārbaudīt platformas, un visi trīs nofeiloja. Pēc tam, ka tas ir noticis, tad tas dopamīna hits vienkārši ir. Crazy. Tu esi viens, tu īrē dzīvokli ar citiem draugiem vai kojās. Te šajā gadījumā tevi izmet ārā, tevi jāiet vakaros kaut kur strādāt, lai tu varētu izdzīvot. Kam nav galvā, tam ir kājās un vai sversa. Viss aiziet Facebookam, FedExiem, shipping un dropshipperiem un visam. Un tev pašam beigās ir $3 un cilvēks samaksājas daudzreiz vairāk par preci. Esmu Amazon speciālists jau vairāk kā 5 gadus, full time Amazon 24/7 bez mazai tā kā palīdzējis daudz brendiem. Un es redzu, kas Amazon ir un kas nav. Amazon džungļu gids. E-komercijas superstars. Viņš šobrīd vada uzņēmumu Fastbrands un paralēli strādā pie globālās marketinga un e-komercijas stratēģijas uzņēmumā Prime Promedics. Apsolvēs Gulbens valsts ģimnāziju un Zviedru augstu skolu, jeb Stockholm School of Economics. Jau no bērna kājas nodarbojas ar aktieru mākslu un apguvis improvizācijas pamatus Rīgas improvizācijas teātri. Uzstājies populārajā pasākumā Fuck Up Nights Rīga. Savas profesionālās gaitas sācis draugiem grupu uzņēmumos, šeit arī eventuāli kļūstot par sava uzņēmuma vadītāju. Dāmas un kungi, Jānis Bošs. Paldies. Klau, kā tev šķiet, kāpēc es tevi uzaicināju uz savu podcastu? Kāpēc? Tev šķiet, ka tu esi tieši 4. Epizodē un kāds varētu būt iemesls? Ir labs mērķis 4. Epizode, man dzimšanas diena 4. Datumā. Ā, nobeidzam? Ok. Jā, tas bija saskaņots. Es noteikti nezināju to iepriekš. Bet, ok, vispār tas backstories ir tāds, ka tev ir saistība ar to uzņēmu, kurā es tagad strādāju. Mapons, tu iepriekš šeit strādāji, ka atgādini tu biji... Marketinga vadītājs komandas. Jā, un tad, man liekas, tas ir tas vienojošais elements, un tāpēc, man liekas, ar tevi būs ļoti, ļoti interesanti parunāt. Ok, Jāni, iedod man nelielu kontekstu par sevi, ko man vajadzētu zināt par tavu dzīvi, atskatoties uz taviem pēdējiem 15-20 gadiem, lai es un skatītājs mēs varētu saprast, kas tu īsti esi. Ko lai sāk 15-20 gadi? Lauku puika laukiem, kurš izdomāja izmēģināt spēkus Rīgas ekonomikas augstskolā. Un, jā, tur es nevienu nepazinu, sveša vide, un man no laukiem īsti no pat tās puses bija tāds, es neko nesapratu, kā tas notiks un ko. Un, ja salīdzinu ar citiem kursabiedriem, kuri jau par šo skolu zināja, tur, nezinu, 10 gadus un jau mērtiecīgi uz to gāja, tad man bija tā kā, ok, izklausās, baigi labi pamēģinās un ielicis tādā biznesa pasaulē uzreiz. Viss angļu valodā, starptautiski kursabiedri, nu par biznesu un ekonomiku, viss kaut kas. Un jā, kaut kā baigi saprata, ka tas viss saista. Un varbūt backgrounds tam visam ir, jā, pirms daudz gadiem bija, man tētim bija būvmateriāla veikals Gulbenē. Un tad es vasarā tur piestrādāju kaut ko arī un palīdzēju un tad, nu, Ja tev ģimenē ir biznesa ģimenes, tad tu kind of uzauc tādā biznesa vidē un visu laiku domā tur un piedalījos inventarizācijās un visur un līdz ar to tie skaidri un tas viss tā biznesa loģija bija diezgan tu. Okay. Un tad beigās, jā, tas nākamais solis likās ļoti loģisks, tā kā iet uz biznesa augstskolu un tur bija visādi kursi, kas bija arī par biznesa uzņēmēju darbību un es sapratu, ka tas man riktīgi patika un tad tāds life-changing punkts, es teiktu, bija, es izlasīju Richard Branson grāmatu, Kura no visām? Losing my virginity. Okay. Man liekas, tā bija pirmā, ja nemaldos. Bet viņam pēc tam ir arī finding my virginity, ko es izlasīju pēc tam. Bet tā pirmā bija tāds riktī kickers, jo, nu, cik man bija tad kaut 19-20 gadi, un viņš stāsta, kā viņš tur sāka studentu žurnālu, tad viņš pārdeva tur mūzikas diskus, tur veda viņus cauri muitām, nokļot cietumā, jau krāpās ar nodokļiem, tad izdomē kaut ko citu, tad vienā dienā pārdeva savu biznesu un uzsāka avio biznesu un visu pārējo. Un likās tā kā tik crazy tas stāsts. Jacks vienkārši screw it, let's do it, tas viņa teicies, ja smauc cauri un ir kādas idejas un taisa. Un tas man kaut kā riktīgi iesēdās nu, tā kā prātā, kad tev var būt jautri, kamēr tu darī kaut ko, kas tev patīk un būvē, actually, kaut ko. Un, jā, jau no pievienojas draugiem grupu,
tas bija kaut kāds 14. Gads, jā, pirms 10 gadiem, principā. Mājā jūnijā palika 10 gadi. Un tad tā vida, kas mums te ir apkārt, visi būvē jaunas biznesas, un tajā laikā mēs launčojām Kickstarter kampaņas, Printfuls tikko bija, nu, tā kā uzsācies un sāk augt, un Destinies Mapons draugiem, lai viss vienkārši notiek, un tad tāds, ok, man patīk tas, ko es redzu, un es gribu to darīt arī tālāk. Un jā, kaut kādā brīdī bija viena ideja par vienu startupu, noprezentēju Lienai, draugiem LV vadītāji, un viņa teica, ok, parunā ar Lauru, paskatījies, ko viņš saka un ko es parunāju. Viņš uzdeva uzreiz ļoti tādus gudrus jautājumus, kuri lika saprast, ka varbūt tur tā biznesa līdz galam īsti nav, jā. Bet rezultātā iepatikās tas stils, kā mēs tur funkcionējām par to visu. Viņš teica, ej, man ir viena ideja, vai negribi tur palīdzēt un tā kā attīstīt to, un tas bija tieši saistīts ar e-komerciju, un nu, tad laika gaitā, jā, e-komercijas idejas, paralēli Mapons, un tad kaut kādā brīdī, jā, man bija iespēja tā kā pāriet full time un izmēģināt to, okay. to savu biznesu, un nu, pirmie mēs sākām trīs biznesus, Amazon, Shopify un Etsy, mums mērķis bija pārbaudīt platformas, un visi trīs nofeiloja. Okay. tā kā nekas nenotika, un tad kaut kādā brīdī arī Tad mums bija tas Playful TV, un es pārslēdzos kind of uz to. Es biju diezgan populārs, atceros. Jā. Skolas laikos atceros, mēs spaidījām, skatījāmies. Un, jā, bet tur tas arī, tur bija tāds liels pīķis, ir pieaugums milzīgs, un jā. Tad sākās kritums, un es sapratu, ka te īsti, nu, tā kā nekas tad būtu nebūs, vai kā. Un, jā, tad bija viens piedāvājums no viena kursabiedra, kurš uzaicināja mani uz vienu citu kompāniju, tur startups, trīs cilvēki, davai tur visi kapās, viss labi, un es aizgāju uz turieni. Un pēc divu nedēļām kursabiedrs aiziet prom citurien, es palieku viens ar to vadītāju, un tāds, okay, ko darīt, un īsti nepatīk līdz galam tas, kas tur notiek, okay, Porsche pieredze, SaaS biznes, ja reklāmas, Facebook faneļus būvē, tur jau arī tās ieskices uz to e-komerciju veda, un divi mēneši vēlāk šķiet, Lauris zvanīja, prasīja tur, kā man iet, un teica, hei, tev tas viens no zenajiem tiem biznesiem, kas man bija no Amazon, Etsy, Shopify, Amazon tur vēl joprojām tirgojas, tur preces tur kaut kādu, nezinu, $500 mēnesī. Nu, nekas nav liels, nu, nekāds lielais bizness nav. Viņš saka, jā. Ei, tu taču pie tā jau nestrādā pusgadu. Es saku, jā, vajag labi, ka cilvēki vēl joprojām pērk. Nu, tā kā tu vienreiz uztaisīji, tagad pērk. Jā. Pat pusgadu pēc tam apjoms nav krities, viss notiek. Tāds, nu, jā, viss klausās purši, jā. Nu, ja varētu varbūt vairāk produktus atrast vai kaut kādas idejas, tad maybe tur kaut kas varētu sanākt. Un, tad viņš tieši bija lasījis par lielām Amazon aģentūrām. Viņš teica, hei, tā kā, taisam Amazon aģentūru. Mm-hmm. Tas bija kurā gadā tieši viņš lasīja par tām aģentūrām? Tas bija 18. Gads, gads. Okay. Tā, kad Fastbrands arī dibinājām. Jā. Un jā, mēnesi vēlāk nodibinājām uzņēmumu, sākām pētīt dziļāk to Amazon lietu, taisījām kaut kādus savus eksperimentālus produktus. Un tad pirmais klients bija mūsu pašu Mapon, tafogram iekārta, kur mēs iestartējām Amazon. Un, jau, man liekas, pirmajā nedēļā bija pirmais pirkums, un sapratām, ok, this is it. Šis tiešām varētu pārvērsties par kaut ko lielāku un nopietnu biznesu. Jā, tā kaut kā. ok, tu aizskrēji vajag rašā uz priekšu to biznesu. Es saprotu, ka tajā lauciņā tā kā jūties tā kā zivs ūdenī, bet es gribētu mazliet, lai mēs atgriežamies atpakaļ. Un, man tas jautājums par Brandsonu galvā turās. Brandsons, bet cik tev bija gada, tad, kad tu sāki lasīt to viņu grāmatu? 20. 20 gadi, jā? 20, jā. Ok, tas bija... Pirmais kurss, principā. Ok. Tu biji tā apružājies, varētu teikt, savā tēva bumatrē uzņēmumā. Jā. Tad pamatīga pieredze noteikti tur ieguvi. Tev, es ticamāk, ar celtniecības uzņēmumiem vajadzēja daudz runāties. Cementa maisas nesājumi, inventarizāciju taisīju. līdzīgi mums pirmā darba pieredze. Ok, tu vari padalīties varbūt ar vienu tādu savu spilgtāko atmiņu no bērnības, kas tevi varbūt veidoja kā cilvēku. Mm. Tieši tajā vecumā līdz varbūt augstskolas laikam. Man liekas, diezgan ātri, nu, manas hobijas vairākas gadus visu skolas laiku un arī pirmos divus gadus studijās bija orientēšanās. Un, man liekas, pirmajā klasē, pēc pirmās klases beigām vasarā mēs braucām uz Šveici. Jā. Sacensībām, un tagad atskatoties uz to septiņgadīgs bērns, viņam iedot karti, un viņš skrien vienkārši pa Šveices kalniem un mežiem. Septiņus gados. Jā, pats, tev ir karte,
un tev jāizsien tur kilometrs ar pusdistancīti vai, vai nezinu cik, un tev ielaiž lielā mežā, un, un tad tu vienkārši esi pats par sevi. Un jā, nu tā kā tās atmiņas liekas tādas bija, kas tajā laikā varbūt tagad atskatoties radīja to, nu, to drošības sajūtu, ka viss jau būs faini tāpat, tu vari darīt, tu vari lekt biznesā, vari darīt, ko gribi, un beigās tāpat vai nu būs kāds pieaugušais ceļa malā, kuram tu paprasīsi, ka esmu apmaldījies, un tad kaut kādā, pat angļolu tajā laikā īsti nezināju, ne 7 gadiem viņa pirmā klase, un nebūtu, kam normāli paprasīt, bet nu, tā vienkārši, tur radās arī, man liekas, tas vienkārši jāiet un jādara, un gan jau, ka viss būs labi, un jā, un tad noteikti skolas laikā tas teātris, un tas viss tāda, mums bija ļoti labā klases komuna arī, un un tad, nu, tā ekstroverta būtība tā kā atvērās. Un, nu jā, un līdz ar to man vienmēr bijis interesanti piedalīties visādos pulciņos, aktivitātēs, projektos un tā tālāk vienkārši lekt iekšā dažādos biznesos un idejās. Un tas arī noteikti visu laiku īstenībā atskatoties iet cauri, jo, nu, draugiem grupa arī 10 gadi un esmu strādājis 8 dažādos uzņēmumos. Jā. Tas kā tā, tā dinamika fonā visu laiku tāds hauss maziņš. Jā, jā, bet interesanti, no exciting jaunas lietas visu laiku un, tas noteikti ir tas, kas aizrauj, iedot tādu azartiņu. Ok, ok. Hausā tu ērti diezgan jūties, ja? Jā, jā. Ok. Es tāds domāju. Mierīgs pēc dabas esmu, tāpēc un cits saka, kā tu vari izturēt, tur es jau sen būtu tur sastresojies, vai ko man tāds cenkaņā būs labi. Liela riska tolerance, bet jā, nē, es arī tagad saprotu Šveica mešs, un tad man tas Amazonas džungļu gids ir višķiņi kopā, tajā. Tas, tas tā kā vārds vistiešākajā nozīmē ar tevi rezonē. Ok, tu nāc no Gulbenes, es arī pazīstu dažus cilvēkus, kas, kas arī ir no Gulbenes, un es nezinu, kāpēc, bet viņi visi kā viens ir ļoti, ļoti sīksti, tā kā nu, ļoti norūdīts raksturs. Kāda bija tava bērnība tieši tur, un kāpēc no turienes nākošiem cilvēkiem ir tāds gara spēks? Tu varētu kaut kādu korelāciju savilkt? Grūti tā prognozēt, nu laikam jau... Tas vispār globāli tāda drusku novērāts, ka no laukiem nu, tā daļa cilvēki, kuri iesaistās kaut kādos lielākos projektos un redz to tās plašās iespējas ārpusē, viņiem uzreiz pievelkas turie. Mm-hmm. Nu, un man liekas, tas līdzīgs salīdzējums, kā nu, piemēram mums no Gulbenes, tā kā nu, jūra ir ļoti tālu, mums vienmēr aizbraukt uz jūru bija tā kā gada notikums, aizbraukt uz jūru vienkārši amazing. Cilvēki, kas dzīvo jūrmalā vai pie jūras tūmā, vai kur, tā kā viņiem ir tāds, jā, jūras tīp. Tā kā. Jā, jā. Vai tas pats, nezinu, es atceros, mums pie vecvecākiem laukos pirts, mēs katru nedēļu braucām uz pirti, un tad Covid laikā es gadu varpus nodzīvoju vecvecāku mājā. Okay. Un nu, tur bija tā pati pirts, vēl joprojām funkcionējuši, bet uz pirti es gāju reizi pusgadā. Nu, pieši, tā kā, Tā, kad tu brauc kaut kur un tev tas ir kaut kur tālāk, tev tas liekas uzreiz ekskluzīvi, tiklīdz tev tas ir blakus, tad tev tā kā negribas. Un man liekas, Gulbene arī ir līdzīgs, varbūt koncepts varētu būt, kad tu esi laukos, varbūt tālāk no tām lielajiem uzņēmiem. Visi labi, tur ir savi uzņēmumi, sava komuna un visi super draudzīgi un forši, bet nu, tevi velk uz to, kur tu varbūt neesi bijis vai ko. Un savukārt daudz cilvēki no, no lielpilsētām, viņiem atkal patīk aizbraukt uz laukiem. Jā. Un dzīvoties tur, un tas ir tāds, man liekas, interesantais aspekts, kas kind of arī ietekmē to, kā no mazām pilsētām cilvēkiem gribās tomēr uz kaut kur citur, un tie, kas ir lielākās pilsētās, viņam arī gribas citur cilvēku dabā, ir tāds, kad man gribās kaut ko pamēģināt, man gribās kaut ko jaunu, vai tagad ar work from home visu, tā teikt, modernizāciju, ka tas tagad jau ir norma uzņēmums, cilvēki izvēlas strādāt kaut kur no citas valsts, piemēram. Aizbraukt uz Spāniju, tur 3 mēneši pastrādā, jo, nu, jo to var darīt, un tas ir interesanti. Un man liekas, jā, tas, tas kopumā, tas koncepts, kad cilvēkus, manuprāt, velk uz vietām un lietām, kur viņi nav ikdienā klāt. Tāpēc tā varētu. Tad to varētu tā kā pārfrāzējot skaidrot tā, ka viņi vienkārši tai Rīgas, nu nevis Rīgas dzīvē, bet viņi ir tādi garā sīksti, tāpēc, kad no turienes viņi atbraucot, viņi vienkārši tās lietas vairāk novērtē, ko viņi šeit ir. Un tas... okay. Viņi arī nezin, kā tas strādā, nu es aizbraucu uz, uz Rīgu un tā kā pirmo reizi aizīju uz bāru vai klubu, un tāds, dievs, kas tas tāds, tas notiek. Tie, kas ir Rīga, viņiem ir tas, jā, tas normāli. Un tad tā, nu, tā jaunā pieredze un tas
tev jāmāk izdzīvot tajā vietā jaunajā, un tas veido, man liekas, to tādu sīkstumu, jo, nu, ja tu aizbrauksi un ātri padosies vai ko, nu, tad nav jēga nemaz sākt. Nu jā, tu pa lielam, nu, gandrīz vai sadedzini tos tilts, kā parasti grāmatās mielu rakstīt amerikāņu, burn the bridges, bet tev, protams, ir iespēja atgriezties, iespējams, pie vecākiem dažiem varbūt nav, bet jā, tas tev piespiež pie sienas un piespiež būt pastāvīgi. Jā, tu arī esi, man liekas, liela iet, nu, studiju laikā, it īpaši, tu esi viens, tu īrē dzīvokli ar citiem draugiem vai kojās, tie, kas ir no, nu, piemēram, Rīgas apkaimes, viņi, nu, diezgan daudz dzīvoja pie vecākiem. Jā. Līdz ar to tu tā kā netiec izgrūst no komforta zonas. Te šajā gadījumā tevi izmet ārā, tevi jāiet vakaros kaut kur strādāt, lai tu varētu izdzīvot. Jā. Un tas tev rada to, nu, iemet tevi tajā situācijā, kur nemaz citu variantu nav. Tad tu aprodi ar to, ka jā, man jāstrādā vakaros vai kaut kas cits jādara vai jāiesaistās kaut kādos tur side biznesiņos un ko, un tad, jo, nu, vienkārši cilvēkiem jāizdzīvo. tāds hustlers jau no bērna kājas. ok. Runājot ar tevi, es ievēroju, ka tev ļoti patīk publika un vispār uzstāties uz skatus. Varbūt es kļūdos, bet no kurienes tev tāds iekšējs draivs nāk? Nē, vienkārši drusku haoss ir tajā visā. Ok. Savu burvību tur ir, nu, tās dienas pirms tam, kad jāgatavojas vai kas ir tāds pats, vai man tiešām šito vajadzēja. Un vai es to gribu darīt, un savukārt pēc tam, ka tas ir noticis, tad tas dopamīna hits vienkārši ir crazy. Nu, tad vienkārši es atceros fuck up nights, tā kā stress viss, bet tā kā īsti neatceros, kā viss notiek, kā cilvēki nāks klāt, saka, baigi labi, beigās bija. Un tā kā, un tad mums ir tas starplaiks, es biju pirmajā pusē, un tu apsēdies, un tāds, oh my god, tas bija labi. Jā, tā kā izdzīvo tik lielu kaut kādu stresu, to izvirdumu, un ko, un stress ir veselīgs arī. Stress vajadzīgs. Tā ir, nu, konkrētās devās, jā. Bet nepārāk liels. Bet es zinu, ka tev ir arī backgrounds aktieru meistarības skolā un pēc tam improvizācija. Precīzāk Rīgas improvizācijas teātris. Es personīgi uzskatu, ka improvizācija varētu būt vissaražģītākā skatuves forma, iespējams kaut kur robežojoties, mijoties ar teātri un uzvedumiem. Ko tu varbūt atceries visspilgtāk no tiem laikiem? Tieši mēs runājam par aktieru meistarību un pēc tam par Rīgas improvizācijas teātri. Jā, es kaut kā jau pamatskolā mums bija teātra pulciņš, kur mēs visi draugi tur gājām. Un es atceros, ka mēs vadījām uz Gulbenē pilsētas svērkus. Nu, tā kā sestās klases bērni ir uz lielās skatuves. Un es nezinu, kāpēc mēs to darījām un kā notika tā saruna. Neatceros pat, vai mums bija īsti izvēle. Man liekas, skolotāja teica, o, mums ir forša iespēja tur vadīt, o, jā, vai ziet. Un tad, nu, tā kā mazs bērns, tā kā neaizdomājas, ko tas actually nozīmē. Jā. Un tad, labi, spēlēs teātri, tas, kas mums patīk. Un tad toreiz, tā bija kaut kāda 5. 6. Klase, un es atceros, nu, gimnāzija sākās no 7. Klases, tur bija tāds improvizācijas teātra klubiņš, tā kā lielie puiši un meitenes, un mēs skatījāmies viņu kaut kādas improvizācijas izrādes. Un visi smējās un plaudējām visu, un likās, o, cik forši. Un tad es aizgāju uz gimnāziju, un tur tas pulciņš tajā laikā jau, man liekas, bija izbeidzies. Un tad tas teātra tā daļa tā kā palika aizmurē. Un tad kaut kad pēc studiju gadiem, zin kā, tu sāci strādāt, un tev pietrūks kaut kas. Zin kā, skolā katru dienu tu satiecies augstskolā ar kursabiedriem, draugiem, visu, un tad to pēkšņi tā kā ar nazi nogriež un sākas tā pieaugušo dzīvi. Tev ir darbs, tu atnāc mājās, paēd vakariņas, ik pa laikam satiecies ar draugiem, aizīja kaut kur pabalē un tā. Un tā kā, un tu saproti, ka tev pietrūks tā drusku tā skolas vienkāršība, kaut kāds tas... nenopietnība, teiksim tā. Un tad, jā, bija kaut kāds, šķiet, jā, bija jaunais gads, ar 1. Janvārs, scrollēju Facebook, skatos, un tur ir tā kā uzņemam jaunas biedrs. Viņi ļoti gudri, man liekas, to darīja. Viņi tieši vienmēr janvāra 1. Nedēļā publicē, kad vāks kopā jauna grupa. Un apņemšanās ir. apņemšanās un gas, un man nebija tāda apņemšanās, es gribu spēlēt teātri. Es vienkārši ieraudzu, man bija tāds, izskatās baigi labi. Tā kā hobiju šobrīd man nekādu tur nav, labi paskrien, pa laikam, darbs un viss, un gribās kaut ko interesanti. Jā. Un ielec iekšā, un pirmās nodarbības atkal sveši cilvēki, tā kā satraukums un kas, un tā kā pēc katras nodarbības ir tāda gandrījuma sajūta, ka bija riktīgi forši, un izsmējās visi un viss, un jā, un kaut kā tas viss, man liekas, es kaut kāds gadu ar pusi vai divus pat tur nogāju, un
Vienkārši ir patīkami, ka bez darba ir vēl kaut kas interesants, kur tu vari nevis sēdēt mājās, skatīties televizoru vai strādāt pie papildus, ko varbūt papildus darbiem vai ko, Jā. Bet actually iziet cilvēkos, satikt citus un izsmieties un patrenēt kaut kādas prasmes un visu. Tā motivācija, kāpēc pievienojas, man liekas, vienkārši arī tas pats koncepts vienkārši izklausās interesanti. Mm-hmm. Kaut kad bērnībā bija tāds sapnis, pēkšņi atceries, visu laiku, 10 gadus tas ir aizmirsts, un pēkšņi tāds, ah, jā, es taču toreiz gāju teātrī. Mm-hmm. Un tad jā, kāpēc nē? Ok. Tu gan tur teici par to televizoru mājas sēdēšanu, es nedomāju, ka tas ir par tevi. Tev pat bez improvizācijas noteikti, ka vienmēr atrodas kaut ko darīt tādu ļoti efektīvu. Jā, es mēģināju aizpildīt laiku, gāju korī, gāju floorballu spēlēt, daudz to dienu. Bet tas arī kaut kādā brīdī pat tie hobiji un viss viņi tā kā nogurdina. Uh-huh. Un ir kaut kāds laiks, kur ir faini, un tad, ja tu sāci saprast, ka tur baigi vairs nav... Vai nu iespējas, vai tev jāupurē kaut kas cits, tad jānākas izlemi par labu kaut kam citam. Varētu būt, ka tās ir ekspektācijas par tiem hobijiem. Sanāk, tad uzliec lielas ekspektācijas uz to, ka tu, piemēram, būsi tur labākais improvizācijas džeks tur Latvijā. Un tad tas kritiens beigās ir ļoti, ļoti sāpīgs vai ne tāpēc? Nē, manā gadījumā es, vismaz improvizācijas teatrī nebija nekādu ekspektāciju, mm-hmm. vienkārši gāju, jo man patika tās nodarbības un viss, un jūtu, kā uzlabojas tā spēja tur runāt, uzstāties, pazūt, kaut kādas samazinās tas uztraukums un kas, un tur vienkārši tā kā izbeidzās tas viss. Un, tu izvilki visu vērtību sanāk ārā no tā, līdz kaut kādam zināmam līmenim. Un... Jā, vienā brīdī sapratu, ka, un tur arī man, es neatceros visu īsti kā bija, bet šķiet, ka mainījās kaut kas vadībā, un mums tā grupa bija jau tā kā gatava uzstāties, bet mums visu laiku tā kā atlika, un, zini, kā skatuvi ir tā kā next level, jo mēs tur trešdienu vakaros, mēs tur savā grupiņā tur trenējamies un ko, bet sāk gribēties parādīt citiem, ko tas iemācījies un dabūt to no auditorijas to atdevi. Un tad bija pāris reizes, ka mēs jau bijām uzstājušies citās grupu kontekstos, viņiem bija mazāk cilvēki, vai ko tad mūs tur reizēm pieeicinā. Un tad tu atkal dabūt to adrenalīnu un visu saprot, bāc mums arī gribas. Un kaut kādā brīdī negluži apnīk, bet tas tev nesagādā vairs tādu to... azart un visu, ja tas kļūst par tādu kā monotonu darbu, tad laikam jāapnīk un ko. Tas vairs nav haoss, tas ir organizētīgi. Jā, tu esi pieredzis, tu pamosties un zini, vakarā es iešu tur un tad un tur mēs darīsim to un tad mājās un tā kā pazūd varbūt tas drusku excitements. Bet tā interesanta baiga ideja, es viņš aizdomājos par to, ko tu teici, tā atziņa, ka tu meklē konkrētus hobijus un darba vietas, un tad izvelc no viņu to visu, ko tu vari priekš sevis paņemt, un tad tu viņus nomet malā tā kā izlietotu produktu. Tad tā vienkāršāk būs paspiltināt to visu. Bet es kinda piekrītu tam, jo man dzīvē ir precīzi tāpatās ar lietām. Mm. Tas tā varētu būt tāds vērtīgs domgrauds. Bet ja tagad skatās, es piemēram noteikti labprāt kaut kad atkal nākotnē atgrieztos improvizācijas teātrī uz laiku vai korī vai floorballā vai labi, floorballs man baigi labi nesanāc. Jautājums ir no nostaļģiski iemeslu dēļ. Jā, vai tu tur varētu 10 gadus no vietas malt? Nē, noteikti. Vienkārši atkal dabūt to kaut kādu... pieredzi, to adrenalīnu uzstājoties un visu sportā jau arī spēlēs, tur spēles par citām komandām, un tur tā kā es biju tas, kurš bija soliņa tā kā tālākajā galā parasti spēlēs, nespēlēja tik labi. Bet tāpat man ļoti patika. Mm-hmm. Priecājos, ka Čomi iemet golu skaisti, un mēs uzvaram, un vienkārši tāds amazing. Jā, un tad tu piedalies tajās svinībās visās. Un, medaļu dabū to, ka visu sezonu neesmu vienu golu iemetis. Nekas ne visiem ir lemts. Kam man viens sens čoms teica, kam nav galvā, tam ir kājās un vai sversa. Bet jā, ok, tagad par mazliet par to pirmo profesionālo pieredzi. Viņa gan nav sanāk ar to uzņēmumu, kur tu strādāji pie tēvu. Draugiem grupa gan nav pirmā, bet tā, tāda nopietnā, labi, nevarētu teikt arī nopietnā, bet reāli tāda pirmā oficiālā darba pieredze draugiem grupā. Pastāsti varbūt, kā tu atradi vispār draugiem, vai kā viņi atrada tevi? Lai, tas arī ir interesants stāsts. Augstskolas laikā, kā jau
man patika iesaistīties visādās organizācijās un satikt cilvēkus, tad es pirmajā kursā pievienojos Days of Opportunities, kas ir tāda karjeras diena organizācija, un otrajā gadā, nu, tad ir tā kā ir juniors no pirmā kursa un, un to visu vada, tā kā komanda, kas ir otrā kursa studenti, un otrajā kursā es kļuvu par šīs organizācijas vadītāju to gadu. Un toreiz mēs gājām uz rekordu, cik daudz kompānijas mēs varam dabūt un ko, un uzrunājam arī draugiem LV, draugiem grupu, un palkonīgs Jānis teica, o, jo, izklausās labi, mēs te varētu tā kā izmēģināt, un tā bija pirmā reize, ka viņi piedalījās, un vēl joprojām atceros, nu, mums tā paka bija, mēs te varam ielikt bukletā, tev var būt stands skolas telpās, un tev var būt pa virsu vēl prezentācija, uz kuru studenti nāk un klausās, nu, tā kā trīs līmeņi. Un Jānis teica, ok, bukletu mums baigi nevajag, paņemsim stendu un prezentāciju. Mums kā, tu kā, mums tur sava fīča, tā kā. Man, kas būs, un atnāk, nu, sāks tā prezentācija, es, protams, arī piedalos un klausos, un, nu, parasti uzņēma visi pārējie, ko viņi darīja, viņi tur izstāstīja par uzņēmu, par vēsturi, cik gadus viņi operē, kādi skaitļi, cik darbinieki, kādi amati viņiem ir, kādas tur bonusa sistēma. Nu, tā kā reklamē sevi. Jā. Tas, ko Jānis izdarīja, vienkārši, hei, mēs esam baigi forši, liek jūs īsti tur nekavēšu. Nu, jūs zina, draugiem LV, tur citi uzņēmums tādi. Un es gribēju pateikt tikai tur vienu lietu, un viņš uz lielā ekrāna parādās tā, man liekas, 30. Aprīlis, visi laikni lūgti uz iedlējām uz draugiem grupu ofisu. Smart. Būs visi vadītāji uz vietas, un būs alus un pits. Un man liekas, un visi tagad. Un aizgāja kaut kādi 60 studenti vai 70. 60, pasākumu. Mēs bijām milzīgs bars, vēl kādas vecās bildes skatījās, vienkārši crazy. Visi raliņiem rokā runā viens ar otru, un nu tāds, un tur viņš nu, tā kā pārnesa to, zviedos tā to aktīvo biznesa vidi un parādīja, ka pie viņiem arī tā ir. Visi tur atvērt, visi tur smējās, joko, ballējas tur līdz vēlam vakaram, tāds, izskatās baigi labi. Jā. Un tad es pieteicos uz praksi, un tad man ļoti palīdzēja tas, ka es biju karjeras dienu organizators, jo tā kā es visu laiku biju kontaktā ar Jānu un Santu līdz Krūzi, un viņi jau mani zināja, es vienkārši viņiem biju dabūjis to prezentāciju un stendu un visu, un viņi teica, jā, ok, nāc uz interviju, un intervijā, protams, mani pieņēma darbā istabai, kas man likās ļoti foršs uzņēmums, tā kā, un gadžeti, smart home, viss tas arī tāds jauns, un tā es nonācu su draugiem grupu kā praktikants, tad divi mēneši vēlāk es jau biju draugiem LV spēļu platformas vadītājs. Tas jumps vienkārši tāds neticams, bet tur arī bija tas stāsts par to, kā es tur tiku. Arī atspoguļo drusku to screw it, let's do it mentalitāti. Nu, Santa līdz Krūze, HR pienāk noķer mani aiz rokas, kur no pusdienām nāk, vai kur, hei, mums te iet interviju procesas, gala intervija, četri cilvēki, nu, uz draugiem spēļu platformas vadītāji. Viens apslimis un nenāks. Vai tu varētu notēlot, ķipa, tā kā placeholderi, viltus kandidāti. Un, nu, tev nav, tas nav darbs tev, tur mums vajag tur krievoldu zināšanas, labas pārdošanas pieredzes, visu, nu, viss, kas man tajā laikā vēl nav. Un, vienkārši nospēlē līdz. Mēs neteiksim, ka tu esi darbinieks tēlo, ka tu esi no kaut kāda cita uzņēmuma. Un tad tā intervija visu dienu gāja, tur bija grupu darbi, tad bija jāprezentē, tad bija diva tā jāprezentē, jātaisa pa divi un divi tās prezentācijas, un tad vēl beigās individuāli vēl viens kaut kāds, nu, tāds kā stratēģijas overview, kā tu attīstīt spēļu platformu un ko, un noprezentē un ko, un tad bija tāds interesants jautājums, mēs visi četri kandidāti sēžam, tad sēž draugiem vadītājs Kaspars tajā laikā, Jānis Balkonieks un Santa, un viņi uzdod tādu rīktīgu, nu, man likās tā notiek tikai filmās, viņi uzdod jautājumu katram tā kā, ja tevi nepaņemt, kuru cilvēku tu paņemtu darbā. Un esmu atstājis tā kā pēdējais, jo es neesmu īsts kandidāts. Yeah. Speciāli man nenosēdzina tur fonā. Pirmais pasaka, nu, man liekas, vislabākais bija Jānis. Otrais pasaka, jā, es ar viņu grupu darbā strādā, viņš tiešām jaudīgs, tur spēles interesē un viss tur un tāds. Jā. Un trešais arī pasaka, nu, viennozīmīgi, jā, Jānis tur un visi. Un es tā kā, okay, ko? Un es redzu, tur ir vienkārši Santa, vienkārši tāds,
kā, un Kaspars un Jānis vienkārši, kā, ko tu izdarīji, tā kā. Mēs negribējām tevi ņemt, tā kā tev nav, tur, nu, daudz spēļu izstrādes vadītāji, tā kā bija runāja piem krievu valodā, un ko, man nav, es nemāku krievu valodu. Jā. Un, labi, tu to varētu tur izdomāt, kā tur atšifrē, angliski vai latviski, vai mēs tev palīdzēsim, vai ko, bet bāc, tā kā, tu vēl studē, un tu tūlīt brauksi Erasmusā. Tā kā, tas bija kaut kāds šķiet jūlijs. Jā. Es jau zināju, ka es Erasmusā braucu septembrī, oktobrī, vēl trešais kurs, vēl bakalaurs, viņiem vajag tagad un full-time cilvēku un ko. Un beigās izdomāju, jā, noriskēt un pievienojos komandai. Mm. Ok, tas ir ļoti, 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 ļoti interesants stāsts. Pēkšņi, jā, 21 gads un tu esi draugiem LVX tajā laikā bija vēl ļoti liels, nu, tā kā stabils, liels, labs uzņēmums un Tev iemet iekšā, un tu esi atbildīgs par nu, tā kā lielu daļu biznesa ieņēmu. Viens pats tur ar milzīgu atbalstu no komandas, bet tik daudz uzticības un viss, un tas baigi patika, nu, ka viņi novērtē un nebaidās. Mm-hmm. Un man liekas, kaut kad intervijās vēl ai Lauris vai Agris vai citi vadītāji teikuši, ka nu, tā kā galvenais, lai tam cilvēkam tās atstiņas deg par to, un tad Jā. Visu pārējo iemācīsies un izdarīs galvenais, lai pareizais tas mindsets. Mm-hmm. Un, jā, man interesē spēles, gamers esmu tā kā pabijis un patīk spēlēt, vēl joprojām ik pa laikam Xbox uzspēlē vai ko. Un, kas ir tavs go-to spēle? Kur ir tavs go-to spēle? Es visādi spēlēju, tā kā, kas esmu izgājis... First person shooter? Shooter, jā, tad stratēģijas man ļoti patīk City Builders, okay. Tā kā būvēts pilsētas un vai tur matemātiku var ielietot, padomāt, kā tur menedžēt tur tās pilsētas struktūras un tā, un tad arī Rocket League kapājām, man liekas, mēs pat ofisā spēlējām. Labi spēlē. Man liekas, mēs pat divi tā esam spēlējuši online, kur vakaros un ko, un nu jā, tā kā, tas vienkārši tu atslēdzies no visu, jā, tā kā, tev ir nopietnas biznes, nopietnas darbs, viss, un tu vienkārši tur aiziet, tā kā, no tā visa, tā kā nostāk un spēlēt, un piemēram, ja tu eji, nezinu, skriet vai pasteigās, tad tev galvā tik un tā tās domas viļās. Tā, kad tas ir gamingā, jā. Tad tu pilnīgi tu tā kā aizplūsti prom. Un, jā, man tās spēles bijušas vienmēr tu, un draugiem LV arī likās īstais lauciņš. Mm-hmm. Mm-hmm. Jā, pirmajā gadā jau mēs tur pārsniedzām ekspektācijas, atradām daudz jaunus partnerus, un vēl vakardien mums bija lielā prezentācija par... to, kura spēle ir šobrīd populārākā draugiem LV, un tā ir tā spēle, kuru es arī, es tā kā viņu atvedu uz draugiem LV, atradu Ukrainas izstrādātāju šķiet. Okeānija, jā? Nē, nu tur Okeānija ir atsevišķi, bet otra bija tā saldumielē, vai nekas tā kā Candy Crush Aldum. Un atceros, ka es biju atradis, jā, tos partnerus, un man tur palīdzēja kolēģi ar krievu valodu, un lai var līgumu izstāstīt, un vēl visu ko, un beigās mēs viņus dabūjām mūsu platformā, un vēl joprojām viņa ir populāra. Tad liekas, ka esmu ielicis savu mazo puzlīti lielā un vēsturiski nozīmīgā uzņēmā, un tas vienmēr tā patīkam. Tas darījums zem NDA ir? Vai ne? Vai tu vari atklāt kaut kāds detaļas? Viņš sen diezgan notika. Jā, bet es neatceros. Neatceries? Skaidrs, es interesēju. Ok, tu nezini skaidrs. Ne. Ok, labi. Hei, pirmās reizes nevienam nav ideāls. Es lieliski saprotu, ka esmu briesmīgs podcasta vadītājs. Bet man tik ļoti patīk to darīt. Tāpēc es palūkšu tieši tevi komentāros ierakstīt, kas tev pietrūk šajā epizodē. Kāpēc mans ir vajadzīgs? Jo ātrāk es pieļaušu kļūdas un varēšu tās izlabot, jo ātrāk es varēšu pacelt šī podcasta līmeni augstākā kvalitātē. Jāni, izstāsti man kā pilnīgam iesācējam, kas īsti ir tavs mīļākais lauciņš jeb e-komercija? Tad uz pāris vārdos. Tas ir produktu pārdošana internetā. Nu, tā ir ļoti vienkārši runā. Un jā, tev nav jāiet uz veikalu fiziski. Tu vienkārši vari pasūtīt kaut ko nopirkt internetā, un tev kuriers atved. ok. Ļoti vienkārši, ļoti skaidri. Iesim bišķiņ dziļāk. Es zinu, ka tu esi pats gājis cauri. Ir tagad ļoti populāri visi tie kursi, Amazon MBA, dropshippings un tā tālāk. Es vienkārši daudz redzu, man viņi For You page'ā ir un visās sociālajos tīklos. Vai tiešām
ir tik vienkārši, kā tajos kursos ārzemēs mums mēģina tā kā notirgot, ka tu aizēji tur tagad baigas dropshippers, būs 10 tūkstoši, 20 tūkstoši, tev ripos kontā, tu vienkārši neko nedari, tev nav nekādas noliktavas, tu gan vispār risku neuzņemies ar neko neriskē. Kaut kā man ciet pret to kapitalistisko domāšanu, jo tu tomēr bija tā, ka jo vairāk riska tu uzņemies, korelācija bija tāda, ka tu vairāk saņem pēc tam. Kā īsti ir? Nu, es teiktu, ka tās visas ir pasakas, okay. un tā ir viņu vienkārši schēma, lai pārdotu savu kursu. Jā. Un tad viņi liek screenshotus, kur viņiem ir daudz tur pirkumi un kas. Puse tur feiko to visu, Jā. Otra puse ieliek savu Shopify veikala bildi, bet viņi pārdot kursus. tā kā viņi actually rāda to, cik viņi nopelna pārdodot kursus, bet stāsta, ka tas ir dropshippings un viss pārējais. Un, jā, ir taisnība, ka dažiem varbūt sanākt, tā ir tāda loterija, man liekas, tas ir mindsets, bet nu, kopumā tas ir, es pats esmu e-komercijā vairākus gadus, es redzu, cik grūti tas ir, un nav tā, ka es visas reizes, ka būtu mēģinājis, būtu darījis tā kā nepareizi, jo nu, es zinu tās klasiskās kļūdas, ko pieļauju, un es viņas nepieļauju, un tāpat pagājušajā gadā mēs izmēģinājām kaut kādus, nezinu, tur Fastbrands kontekstā 10 dažādus produktus, Nu, viens maybe ir diezgan ok, bet viņš pat nevarētu uzturēt cilvēku algu. Nu, tā kā. Jā. Bet tas ir grūti, tas ir nenormāli grūti, un tev tiešām jābūt ļoti labam tam produktu fit ar auditoriju, lai varētu likt tos pašus Facebook reklāmas. Un, un mūsdienās Facebook reklāmas agrāk, nezinu, pirms daudz gadiem turēja dabūt pirkumu pa 5 eiro, kaut ko tādu. Tur bija viens podcasts, bija interesants par... suņu produktiem, suņu rotēlietas subscription box. Jā. Un Džeks uzskēloja viņu līdz kaut kādiem 10 miljoniem. Tajā laikā viņa teica, jā, mums vienu klientu iegūt caur Facebook izmaksā vai $5. Jā. Un mūsdienās caur Facebook iegūt vienu klientu ir nu, atkarīgs varbūt no nišas un kur reklamējas, bet nu, tā normālā apjomā tur $20-30. Jā. Vai pat vairāk, jo lielāks tu audz. Un... ja tu pareiķini, ka tev jādod 20-30 par to vēl par shipping, pa visu, cik tad tev jāmaksā pašam produktam. Un tad tie dropshipperi, tas, ko viņi dara, nu tā kā, lai viņiem būtu kaut iespēja, un kas man liekas drusku arī negodīgi šajā pasaulē, un es gribētu izdomāt veidu, kā to varbūt atrisināt, ir, kad viņi pārdod tādas diezgan sūdīgas produktus, kur paši izmaksē dolārs, bet viņiem jāpārdod tas produkts pa nezinu, $39. Jā. Lai viņi varētu nopelnīt paši sev kaut kādus $3. Mm-hmm. Viss aiziet Facebookam, FedExiem, shipping un dropshipperiem un visam, un tev pašam beigās ir $3 un cilvēks samaksājas daudzreiz vairāk par preci. Ir, protams, produkti, kur nu, tā marža nav tik traka, un tas tā kā, man liekas, ir loģiski, ka ir liels uzcenojums. Jā. Bet tie dropshipperi, viņi ir tā kā slaveni ar to, ka viņiem ir trakākās tās cenu nu tas... markups virs cenas. Labi, ja mēs atskaitam luksusa brendus. tas bišķi savādāks. Tas citādāk. Tas, bet, nu jā, un man liekas, tā kā tā tāda scammy approach, un tā kā viņi tā kā apčikarē citus, un atmiņā palicis viens arī man liekas, Twitterī, X-ā. Jā. Viens stāstīja Džeks, ka viņam arī tur nāca, viņš ļoti labi pārzināja Facebook reklāmas un e-komerciju, viņam bija veiksmīgs produkts, smukas uzņēmums, tur viss ļoti kvalitatīvi, bet nu mazos apjomos. Un viņam nāk Džeks un saka, hei, nu tā kā, tev jāiet uz dropshipping, tas ir amazing, es tur pelnu nenormāli piķi. Un viņš prasa viņam tā kā, ko tu pārdot? Nu tur tos dušas rokturus, kur tur arī tur dušas, tā kā, jā, cilvēki pērk traki, tur 50 centi Ķīnā, es pa 30 pārdodu pelnu, tur piecīti kaut kādu no katra, jau vienkārši filmē stulbas video un taisa reklāmas. Bai, labs biznes, viņš tā kā, es negribu pārdot dušas rokturas. un man liekas, tie kursi arī, viņi parāda tos labos gadījumus, kas ir balstīti uz tādiem, varbūt, Nu, neētiski nav jau neētiski kaut ko pārdot cilvēkam. Jā. Bet, nu, tādi ātrās naudas schēmas. Jo, nu, arī manā gadījumā, nu, tā kā esmu Amazon speciālis, nu, jau vairāk kā 5 gadus, full time Amazon 24/7, bez mazai tā kā palīdzējis daudz brendiem. Un es redzu, kas Amazon ir un kas nav, un cilvēki saka, es tur noskatījos kursiņu, tu vienkārši saliec atslēgas vārdus un viss notiks. Un tāds, nu, nē.
Un tad man ir prasīts, tā kā, nu, Jāni, tu negribi taisīt kaut kādus webinārus un ko? Un pārdot to pa naudu, un es saku, nu, es to negribētu darīt, tāpēc, ka tas success chance ir, nezinu, 1%. Jā. Es pats esmu iestartējis ar savām Amazon zināšanām vairākus produktus un pat visu izdarot maksimāli. Reizēm vienkārši nav tas fits ar to auditoriju, kas ir Amazonē. Un es nevarētu ētiski tā kā tirgot kursiņus un... Pirmkārt, tas nestrādāt, ja es rādītu reklāmas un teiktu, hei, vai es jums iemācīšu visu par Amazon, nu, 1% no jums sanāks biznesa. Nu, neviens nekad nepirk tādus kursus. Un, lai es pārdotu tādus kursus, man būtu jāsaka, jā, financial freedom, tev tur nebūs vairs nekad jāstrādā, tur vispār nevajag ieguldīties. Un standarta narratīva, jā. Jā, un tas ir tas, ko mēs redzam apkārt, un tas ir tas, kas cilvēkus piesaista un kas pārdot. Bet tā, diemžēl, nav taisnība. Nu, ir ļoti grūti. Un ir daudz faktori, kas spēlē pret tevi, lai tev izdotos kaut ko tādu izdarīt, bet, nu, vilinoši tas ir. Jā, tā kā cilvēki spēlē arī loterijas, es pats cik pa laikam nopērku super bingo ar sievu, tur ir tāda kā aktivitāte, jau, nu, vienmēr piem uz jauno gadu mēs nopērkam. No statistikas puses un finansiāli, nu, tas vispār nav loģiski. Jā. Tā kā tā iespēja kaut ko uzvarēt ir nekāda, bet cilvēkiem patīk tā doma, nu, par to visu, ka varbūt viņi tomēr būs tie, kas iegūst to. Un dropshippingā un visur ir tas pats. Nu, tu skaties tādu kursu, tu redzi Džeku, kas tur, viņi filmē arī pie tiem Lamborghini un tā tālāk, ir tās jahtas un ko, nes kāpēc viņiem nav tādas viņu Instagram profilos un vēl kaut ko. Bet un viņi parāda tev to foršo dzīvi izdevušos kādu daudzi sapņo un uz to viņi pārdod. Es, man liekas, arī Instagramā vainīgs arī skatos daudz tādus video, bet es redzēju, man liekas, viens ļoti smart move, tas ir diktīgi gudrs biznesa gājiens. Viņš redzēja, ka ir trends tā kā ar visu to premium luxury kontentu. Mm-hmm. Tas, ko viņš izdarīja, viņš paņēma telpā, uztaisīja lidmašīnas tā kā interjera dizainu. Un, kā domā, viņam tā lidmašīna cik ilgus tā kā mēnešus uz priekšu tika piebukota tā telpa. Visi pilnībā tur filmēja savu kontentu. Visiem tagad ir privātās lidmašīnas un tā tālāk. Vienkārši tur var ļoti viegli savilkt kopā, pēc tam tās nu, statistiski nevar būt tā, ka tu ieji Instagramu un katram otrajam vai trešajam lielajam influenceriem ir sava... Jā, ir savs, kā tās lidmašīnu firmas lielās saucās. Nav svarīgi, bet jā, katram ir sava privātā lidmašīna. Bet tas pārdod. Cilvēks tāds parastais, viņš ja tu neesi tajā e-komercijas spēlē iekšā, tad tu arī notic. To jau nav iemesla neticēt. Viņš stāsta, viņam ir tās bildes pie lidmašīnām, pie foršām mašīnām. Varbūt actually viņam ir foršas mašīnas un kas... jo viņš ir pārdevis daudz kursus patiesībā. Bet beigās, nu, tu nezinot, kā e-komercija strādā, tev liekas, nu jā, nopērts produktu, ieliec reklāmu, uzfilmē video, Shopify uztais savu mājaslapu, nu, nekas jau īsti tur nav, kas var noiet greizi. Nu, tā kā kāpēc, lai nestrādātu? Un arī, nu, tagad darbā bieži vien saskaros ar lietām, nezinu, partneris ar foršu produktu, ieliekam Amazon, un nav. Viss ir izdarīts pareizi, viss ir izdarīts kā, nu, tā kā pēc grāmatas perfekti, pēc labākiem, nu, vienkārši nav, liekam reklāmas, cilvēki var vaļā produktu un nepērk. Mm-hmm. Un tad tu reizēm pat nezini, kāpēc. Jā. Tur ir kaut kāds psiholoģiskais faktors, kāpēc cilvēkiem nenokliko tas produkts līdz galam, un man liekas tieši tas arī tas grūtākais dropshippingā un citos biznesos, nu, tu atradīsi produktu, kas tev patīk, kas pēc izmaksām ir labs, kur tu vari atrast biznesa keisu, bet tu jau nezini, kā cilvēks reaģēs. Mm-hmm. Un it īpaši tas dropshipping, viņš jau fokusēs, nezinu, uz ASV tur un kur mums no Latvijas. Mēs nezinām, kas ASV tirgu notiek ikdienā. Varbūt tur ir 100 tādi produkti jau. Mm-hmm. To tu nekad īsti nevari pārbaudīt. Nu, var ieiet Amazon paskatīties, cik tur pārdodas vai ko, bet... Varbūt tev liekas, ka tu esi atradis foršu jaunu unikālu produktu, jo Latvijā tāda nav, bet Amerikā tāda varbūt ir simtiem. Un tad, tu, protams, tur neko nenopelnījis nepārdos, un ir tās daudz nezināmās lietas, kuras tādu dropshipping un visu padara par tādu laimes spēli. Jā, reizēm var trāpīt. Es domāju, ka nu, ir kaut kādi gadījumi, kur var paveikties un atrast kaut kādu trendu, nezinu, tiktu, kā aiziet viral video. Tieši tik vienkārši. Un viss notiek, bet arī, nu, ir tikai pāris cilvēki, kuri konstanti spēja taisīt viral veidīgus video, Mr. Beast. Jā, jā, jā. Vēl pāris speciālisti varbūt, ja tas būtu tik vienkārši,
tad visi to darīt. Vai ne? Man arī par Amazon tā kā atsūta partneris, tur mums ir foršs produkts, es saku, nu nezinu, tur jāskatās, un nu kā, vai kur ieliec atslēgas vārdus, un viss būs. Saka, tā kā, ja tas būtu tik vienkārši, vai tev nešķiet, ka es pats to nedarītu? Jā. Nesēdēt visu laiku, nezinu, AliExpress, neņemtu produktus un neliktu pats iekšā, ja jau tas ir tik vienkārši, tur var miljonus nopilēt. Man ir visas zināšanas, kas vajadzīgas Amazon. Kāpēc es to nedaru? Kāpēc tev liekas, ka tu to izdarīsi un vekur cilvēks ar Amazon pieredzi, kāpēc viņš to nedara? Jā. Tad labi, es tāpat guilty, es ik pa laikam to izdaru. Jā. Saskaros tādus pašus video, man liekas, varbūt kaut kas ir pamainījies vai... Vai pagājuši, kad mēs atkodām vienu interesantu metodi, kas Amazon strādā, nu, tātad visi reklamējas Amazon uz atslēgas vārdiem, un mēs saviem pāris produktiem atklājām un saviem partneru produktiem, ka ļoti labi reizēm strādā reklamēšanās pie citiem Amazon produktiem. Okay. To baigi nekur nemāca, un bieži vien tā stratēģija nesanāk, bet ja tev ir specifiska veida produkts, kas ir tā kā supplementary vai complementary produkts, ko piepēr klāt, nezinu, tu pārdod mašīnas to eglītes maržas, un tad klāt tu paņem, piemēram, un pārdod salvetes, ar ko tīrīt paneli. Un tad tu tās salvetes liec un reklamē pie tās eglītes. Mm-hmm. Un amazing strādā. Ja tu reklamēsi otru eglīti, nestrādās. Jā. Bet ja tu, un tad mēs atkodām, ka tas complementary ļoti labi strādā. Mums bija, mums ir disku golfa brands, kur mēs uztaisījām disku golfa spēli, un mēs tieši ar šo stratēģiju nolaunčojam, mēs reklamējāmies pie disku golfa somām, pie disku golfa diskiem, pie citiem aksesuāriem cilvēkiem, o, spēli, add to cart, pilču klāt. Tad ir niša, un tu ielien sub-nišā vēl iekšā, jā. Nu, tā kā, un tu reklamējies pie tiem produktiem, nevis, kas ir tavi konkurenti, bet... kas varbūt ir lielāks pirkums nekā tavs produkts. Un, protams, tā jaunā stratēģija un viss, un man tāds, hei, AliExpress un Alibaba tur var dabūt lētas produktus, kas varētu būt kā komplementari. Uzsūtījām kaut kādus tur 50 produktus, ielikām Amazon, nekā nestrādā. Mums bija vairāk keisi, kur šī stratēģija nostrādāja, uzsūtījām, nestrādā. Kāpēc? Nav nejausmas, ir godīgi, bet vienkārši nav. Nu, otrs ir, tie produkti ir lēti, nu, tā spēle, mums viņa tiešām bija pārdomāta un radīta no mūsu pašu interesi. Mēs ar brāli spēlējam disku golfu visu laiku, un, un mēs uztaisījām viņu tādu, kā mums gribētos. Un savukārt tie Ķīnas produkti, nu, viņi vienkārši. Redz, tas, ko tu te minēji, man liekas, baigi arī iet cauri. Jums patika tas, ko jūs darījat, nu, darījāt, jūs pa lielam tirgojat tos produktus, kurus jūs ikdienā izmantojat, bet jūs varētu iedomāties to paternu un sajust viņu. Un tak, zinājām, ka jāreklamē pie somām, nevis citur, jo visi, kas pērk somu, viņiem gribās kaut ko vēl klāt, pēc jo savas soma pieredzes. Tev būs tukša, ne? Jā, arbitrāža kā tāda, man liekas, ar tiem lētajiem produktiem, nu tu nevari īsti relētot. Ja tu vari relētot ar kādu, tu esi pats to lēto produktu iegādājis, tev riktīgi patik, tu esi in, man liekas, tad tā ir noteikti laba atslēga, bet vienkārši atrast produktu un tad aizies tagad, nē. Bet no otras ļoti grūti, jā. No otras puses, man liekas, tas ir arī tā kā numbers game, tas, ko es dzirdēju iepriekš. Jo vairāk tu mēģinās, jo vairāk tu svingosi, kas ir pret to kopējo narratīvu, ka šis tagad pēc šī kursa tu noteikti atradis. Nē, tu visu vari nolaunčot 100 un tev varbūt 101. Aizies. Jā, varbūt jā. Var 1000. Jo tādā ziņā, ja tev ir laiks, pacietība un resursi, jā. Finansiāli un viss, tad teorētiski, ja tu to regulāri dari, tu ik pa laikam trāpīsi labu biznesu, no produktu vai ko. Ir tas daudz e-komercijas podcastos arī runā par to, ka tā kā you need to increase, tā kā, nu, ka tev vajag palielināt to skaitu, cik reizi tu met pa vārtiem. Jā, jā, jā. Jo nevienmēr tu trāpīsi, bet ik pa laikam tu trāpīsi. Kad tu trāpīsi. Tad ir uzņēmumi, kuri taisa 10, tā teikt, lēmumus, 10 jauni produkti, un uzņēmumi, kur taisa 20 jaunas produkti. Jā. Lielāka iespēja ir tiem ar 20. Jā. Vienkārši statistika, tu, jo ir tie pāris nezināmie faktori, kāpēc nestrādā kaut kas, un tā arī nekad neuzinās. Jo tu vairāk mēģini, jo lielāka iespēja, ka tu trāpīsi, jo trāpīt var. Mm. Arī dropshippingā vēl joprojām ik pa laikam uzrodas kaut kādi brendi vai censoņi, kuri trāpa tajos vārtos. Jā. Bet nav zināms, cik viņi reizes mēģināšu. Jā. To nestāsta neviens. Jā, no šis pilnībā makes sense, tad, kad tu pastāstīji no šīs perspektīvas, tas ir
tieši tā korelācija risks un cik laika tu iztērē un cik galvasāpes tev ir pret to ieguvumu. Tā kā, jā, man liekas, beigās tas... jau loģiski sanāk. Nu, tā kā, tur var uztaisīt biznesu, bet tev baigi jāatrāp. jā. Tev kaut ko unikāli jāizdomā, jāatšķirās kaut kādā veidā. Vot tā jaunā metoda, ko tu atradi komplementarī, tas ir, nu, tas nenāca noteikti pirmajā gadā vai pirmajā mēnesī, jūs to piekdējā vai ceturtajā gadā, tas tam aizdomājaties tikai. Un nejauši visticamāk. Vien, jā, par to nekur nestāst, jo ļoti iespējams, ka... Ir tie e-komercijas eksperti un visi citi, kuri dalās ar padomiem. Un tu vienmēr domā, kāpēc viņš to stāsta, jo tas viņam tā kā kaitēs, jo visi to sāks darīt. Jā. Un tad ir tā teorija, ka viņi stāsta to, kas bija efektīvs pirms gada. Un pat, piemēram, šī te komplementarī reklāma metoda, varbūt neviens par viņu īsti nestāsta, jo viņi vienkārši strādā īsti. Dažiem produktiem tur ir jāspēj izdomāt, tev jāpazīst savus produktus, tāpēc dropshippings tur varbūt nestrādā. Disc golf mēs labi zinām, mēs zinājām, kas iet kopā. Un varbūt pēc gada, kad visi būs izsmēluši un maksimizējuši savus peļņu. Amazon nomainīs algu. Tad, nu, jā, tas arī vienmēr ir faktors. Jā. Bet tie eksperti vienkārši, jā, tagad es nopelnīju naudu saviem produktiem, vairāk tās reklāmas nestrādā. Mm-hmm. Tagad es nopelnīšu naudu ar konsultācijām par to metodi, kura... strādāja, bet noteikti vairs nestrādā un tā tālāk. Easy scalable produkts, tāpēc, ka tur tu viņu palaidi un tev viss automātiski noteikti. O, šis Jacks sakarīgs. Un, protams, lielākā daļa no tiem cilvēkiem, kas pērk, viņi trāpa tajā Dunning-Kruger efektā iekšā, kur viņi domā, o, es tagad baigi daudz zinu. Versus, kur ir Jānis, kurš 5 gadus ir apbružājies e-komersā, viņš saprot, es nezinu neko par e-komers. Un tev liekas, ka tu no viena kursa daudz zini. Nu, tur vienmēr var uzdot arī to jautājumu, tur... It īpaši tie, kas liek tos miljonu screenshots, miljonu nopelnu. Ja viņi to māk darīt, kāpēc viņi pārdod kursus? Mm-hmm. Kursi viņi maksātu, nezinu, altruismus. 200, 300, 500 dolāri. Jā. Visi ir labdarība un viss ir labi. Kāpēc viņi tā vietā, lai tirgotu kursus un taisītu webinārus un apmācītu cilvēkus, kāpēc viņi vienkārši to daļu nenoņem nost? Un neuztais vēl 3 miljonu brands. Mm-hmm. Tāpēc, ka tas nav tik vienkārši. Jā, viņi vienu trendu uzķēra, un, bet tas nenozīmē, ka finanšu parasti tirgos saka, ka vēsturiskā tā kā performance nenozīmē, ka tu varēsi viņu sasniegt nākotnē. Arī. Ok. Ja mūs tagad skatītos kāds, kurš nu, tikko nulē, grib sākt savu biznesu šajā tieši e-komerce nozarē, kādus varbūt tādus trīs ieteikumus tu viņam iedotu, lai viņš varbūt nepieļautu tās iesācēja kļūdas, tiešām tas, kas grib sākt, viņš ir atradis savu to produktu, viņam liekas, ka varētu būt, ka viņam pašam tas produkts patīk. Kas būtu tās trīs lietas? Nu, viens noteikti ir drusku varbūt pretrunā pret to, ko teica par dropshippingu, bet ir vajadzīga laba marža. Tev vajag pietiekami lielu rezervu nopelnīt. Es pats šim gāju cauri pirmajā, otrajā gadā Fastbrands kontekstā, kur mēs sorsējām dažādus produktus, un tirgojām viņus pa 20 eiro, un tā, ka mums paliek 1 eiro vai 2. Un atnāk viens return refund pieprasījums, un mēs pazaudējam naudu uz mēnesi, jo tā kā pērk tikai 30 gabals mēnesi. Jā. Un tā kā ir jāierēķina tomēr, ka tā marža ir vajadzīga. Tādā ziņā dropshipping dara pareizi, bet viņi vienkārši spēja eksistēt uz Facebook, kamēr, ja tu sāc biznesu tagad, tu vari arī veidot un attīstīt hobiju veida biznesu, varbūt bez Facebook reklāmā. Tā kā šitas nepatiks daudziem, ko tu sāki tagad. Nē, tā kā, un otrs sāpīgā lieta, ko es pats negribēju ilgi pieņemt, bet ko es klausījos arī dažādos e-komercijas podkastos un visur, viņi principā iesaka Facebook reklāmas startēt, tad, kad tur atļauties kaut 10-20 tūkstoši mēnesī. Pazaudēt, ja? Ieguldīt reklāmas budžetā. Nu, sanāk, pazaudēt, ja neko nepārdod. Jā. Principā, tā var būt? Facebook beigās atrod kaut kādā brīdī pircējs, bet nu, var būt tā, ka tu ielies 20 tūkstoši un tu dabū piecīt atpakaļ. Jā. Totally normāli, jo tu nezini īsti, kā rēģies, bet tā loģika ir tāda, ka Facebook algoritmam vajag 50 pirkumus nedēļā, lai viņš uztrenētos. Okay. Lai viņam būtu pietiekami daudz datu. Atkal tīrā statistika, ja te ir viens pircējs, un tu paskaties viņa demogrāfijas datus, tu tā kā nevari pieņemt, ka visi vīrieši
tur 40 gadi patīk basketbols. Nav pietiekami liels pūls, jā. Tev vajag statistikas. Tam algoritmam arī vajag vairāk info, un tad viņš sāk redzēt tos patternus, un tas AI algoritms reklāmās vienkārši spēja piekalibrēt viņu, un tad tā performance patiesībā uzlabojas pēc tā. Un tad viņi atkal kaut ko sasniedz pīķi, un sāk atkal samazināties, jo tu vienkārši jau esi ļoti liels, bet... Jā, un cilvēki domā, ka viņi sāks reklamēties Facebookā ar $50 nedēļā. Tur nekas tev nesanāks. Tu dabūsi 3 pirkumus, varbūt, ja tev paveiksies, ja algoritms ar pirmo trāpīs kaut ko. Jā. Bet, nu... Ir lētāks metodas. Ir lētāks metodas. Un, okay. Un jā, pirmais bija maržas, otrais ir mēģināt to Facebook tomēr neaiztikt. Protams, ir azarts, un mēs visi dzirdam tos veiksmes stāstus. Un es pats redzu, kā Facebook strādā citiem brendiem un visu, un tas patiesībā var strādāt jā. Ļoti labā līmenī, bet tas ir tāds kā tāds vajag azartisks, vilinošs, es tur ielikšu reklāmu un viss autopilotā. Mm-hmm. Tas daļai arī tāpēc, ka tie kursi stāsta, tev nekas jā. Bet īstenībā tur diezgan grūti to visu izdarīt, jo tev vajag kvalitatīvas reklāmas izdomāt, kāpēc tas cilvēks tiešām to produktu pirkt un uzspiest uz tiem savi punktiem visu. Un tāpēc izmēģināt var, bet es tā kā neliktu to kā galveno stratēģijas punktu, ja tu sāc, tikko sāc. Pēc tam tas ir nopietns un svarīgs aspekts tāds building block, ko tev biznesā vajag aktivizēt, ja nē, tu neizaugs liels. Jā, ok, otrā lieta? Jā, otrā lieta bija Facebook pirmā par profit margin, par maržu. Maržas, jā. Trešā lieta, izsūti savu produktu radiem, draugiem un influenceriem un instagrameriem un 3Fs. Tiem pārējiem. 3Fs, jā. Friends, fools and family. un saka, vienkārši tā metoda, ka šobrīd tas saucās influencer seedings, tas, ko tu dari, vienkārši tu uzrunā mazos influencerus vai pat lielos. Mm-hmm. Mēs esam testējuši, ir arī lieli influenceri, kas šim piekrīt. Tu saki, hei, mēs tev nosūtīsim bez maksas produktu, vienkārši atsūti lūdzu feedback, kā tev patīk produkts. Kas notiek? Kas ir influenceru galvenā sāpa? Tā kā tev liekas, kas viņiem sagādā, nu viņi pamalstis no rīta, ja viņi full time piem influenceri. Kas viņiem ir galvenais? No ko reklamēt? Nav satura, ko stāstīt saviem draugiem. Un hei, tu viņiem aizsūti bezmaksas produktu, tu viņiem neprasi likt, jo tad viņi tev prasīs naudu. Jā. Tur, ej, atsūti man lūdzu feedback. Un viņi izdzer savu rītu kafiju, viņi paskatās to produktu, un tad viņiem tāds, ko lai šodien ieliek saviem sekotājiem. Mm-hmm. Viņiem acis priekšā stāv spēlē, nezinu, produkts, kaut kādas apģērbs vai apavu, viņiem op, izstāstīšu par šo. Jā. Un mēs esam testējuši šo konceptu daudz reizes arī tam disku golfa brendam. Mēs to spēli nosūtījām 30 cilvēkiem. Un vienkārši kaut kāds cilvēks ar 50,000 sekotājiem iepublicē, hei, šitāda spēle man atsūta, izskatās baigi forši. Mēs neko par to neprasījām. Otra vērtīgā lieta, kas no tā iznāk, no, pirmais tev varbūt paveiksies un kāds lielais influenceris iepublicēs. Bet kā viņi ieliek sanāk kontentu? Viņiem neviens par to nesamaksā, kāds viņiem benefits no tā ir. Tāpēc, ka viņi atrasina sev vienu problēmu, kādu saturu šodien ir parādīt saviem sekotājiem. Crazy. Ja tu domā, tā kā, piemēram, kaut vai podcasta konceptā, tev vajadzētu ielikt šodien tur Instagramā rīlu, un tad tev, hei, te ir atbilde, viens atsūta tev kaut kādu foršu rīlu, un tev tāds, okay, jā, es varētu šo ielikt. Mm-hmm. No, varbūt nav labākais piemērs, bet nu, tieši tas seedings uz to arī strādā. Ok, daži atsūtīs, un tas arī goodwill princips. Goodwill ļoti stiprs aspekts psiholoģijā arī un pārdošanā. Ja tu kaut ko izdari bez maksas labu tam cilvēkam, tad viņš ir more likely, tā kā lielāka iespēja, ka viņš kaut ko labu izdarīs arī tev. Yeah. Un tu viņam aizsūtīs produktu bez maksas foršu, kurš sakrīt ar viņa auditoriju un ko, un ir iespēja, ka viņa nopublicēs. Nu tā statistiski skatoties kaut kādi mēs uzrunājām, nezinu, piem 100 influencerus, kaut kādi 50 piekrīt, no tiem 50 kaut kādi 10-20 izdomā, ka viņi prasīs par to naudu. Mm-hmm. Un tad tie 30, kas paliek, viņi saka, jā, foršs produkts atsūta lūdzu, un tu aizsūti to produktu, un no tiem 30, 10-20 iepublicēs savu, to saturu savā storijā, kā gan tu par to nemaksā.
Un, protams, viņiem varbūt nav tik daudz sekotāju, jo tie nav lieli influenceri vai kas, bet visvērtīgākais, ko tu šādā veidā dabū, ir saturs, ko tu vari ielikt savā veiklā un savā Instagramā un izmantot arī tās pašās Facebook reklāmās pēc tam. Jā. Un tu saņem feedback par produktu. Viņi saka, ej, riktīgi labs produkts, un tu uzreiz, tu piemēram paprasi, vai šo ir publicēt mājaslapā kā atsauks, tavu bildīti. Jā. Kāpēc nē? Tur. Un tu dabū saturu, un, piemēram, ja produktam ir... Tas izklausās pēc collaboration, jā, sanāk. Okay. Un tu, piemēram, viņi tev atsūta feedback, hei, riktīgi foršs produkts, bet īstenībā tur tās, nezinu, botām tās auklas tur kaut kādas ļoti nu, grūti sasiet, un kaut kā slīd vai ko. Un tas tev arī iedod vērtīgu info, kā tu varētu uzlabot produktu. Jo ja tu iesi, nu, tā kā laidīs Facebook reklāmas vai arī liksi produktu Amazon, un... Tu nu, tā kā nosūtīsi preces no produktus klientiem, neizķerot šīs te potenciālas problēmas, tev ātri vien atnāk sliktas atsauksmes, un Amazon gadījumā tas var nogremdēt tev potenciālu vispār produktam izaugt. Jo sliktāk par nulli atsauksmēm ir viena atsauksme ar vienu zvaigznīti. Jā. Tas vienkārši tanko visu biznesu. Okay. Ir bijuši piedzīvot tādu gadījumu. Vienkārši, un reizēm tā ir vienkārši neveiksme, jo... Viss ar produktu ir labi, bet cilvēks vienkārši saņēma kasti drusku saņurcītu, vai viņš bija drusku piekasīgs, un viss viņš tev ieliek vienu zvaigznīti. Un no tā izrāpties ārā ir ļoti, ļoti grūti. Bet jā, nu trīs lietas. Tā tad marša pietiekami augsta, jā. Bet arī jāpatur produkts tā kā affordable, pirktspējīgā kategorijā. Jā. Otrs ir, Facebooku ir ok izmēģināt, bet neliec tur lielas cerības, ka tas tagad tev jau no nulles punkta aizvedīs uz miljoniem. Un trešais ir nosūti produktu citiem cilvēkiem un paprasi īsto feedback, kā viņiem patīk. Jā. Daži tev izstāstīs varbūt izcilas idejas. Bija viens brands, kas viņi arī šo te darīja, un viņi sūtīja produktus, un viņiem bija tāda... Man šķiet, viņiem bija jaka ļoti silta ar kaut kādu tur to gadžetu, kas silda kabatas. Vai, nu, viņi pārdeva tur māmiņām, kas staigā ārā, un... vīriešiem, kas tur arī tur staigā kaut kur ziemā augstos reģionos, un tad viņi izsūtīja to produktu, un viens cilvēks viņam uzrakstīja, hei, nu tā kā, šī ir labākā jaka priekš makšķerēšanas, tā kā, viņam tāds, makšķernieki, ok. Viņi uztaisīja video reklāmu Facebookā, jā. Ka šis produkts ir perfekts makšķerniekiem, uztaisīja landing lapu, ka tur izceļ tieši features, kas ir svarīgas makšķerniekiem, tur siltas rokas, tur var salikt, 100 kabatas, bet tu vari salikt visus savus lietas un vēl visu pārēju. Un aizgāja. Biznesis vienkārši trīskāršojās. Okay. Tāpēc, ka viņi pēkš, nu, viņi paši nebūtu nekad to aizdomājušas. Līdz ar to šis punkts, ka tu sūti savu produktu bez maksas cilvēkiem, lai saņemtu godīgu feedback, ir ļoti vērtīgs, jo tu vari atrast īsto pielietojumu produktam. Ok. Es biju baigi piesādināts ar informāciju daļa, bet jā. Es daudz domas, ja pašam parādījies. Vari padalīties ar savu, varbūt, lielāko veiksmes stāstu kompānijai, kur tu tā kā palīdzēji e-komercijā tieši tādus lielus apjomus sasniegt. Paturēsim Prime Pometics vēlāk laikam, jā, jo tas ir mazliet cits scales jau, bet no taviem no Fast Brands klientiem. Nu, jā, man obligāti klients vienkārši var pateikt produktu tipu, kāds viņam bija un tā tālāk. Mēs tā atskatoties atpakaļ daudz, nu Latvijā daudz ražo koka produktus un tādas lietas un diezgan daudz biznesiem palīdzēja sasniegt labu apjomu. Bija divi konkrēti uzņēmi, kuriem nu, mēs tur tikām līdz kaut kādiem 10-20 tūkstošiem mēnesī tā bez reklāmas, bez nekā tev nāk. Nāk vienkārši pirkumi un tu printē naudu, jā. Ne, tas varbūt nav liels apjoms, bet nu, gadā tā 100-200 tūkstoši tev atnāk kabatā okay. Priecājies. Mēs bijām laicīgi Amazon, bez reklāmām mēs viņus iestartējām, tur gan bija pēc tam problēmas, jo pie tik liela pieauguma partneris īsti netika galā ar apjomu. Jā, laba problēma. Labi problēma, bet ne Amazon gadījumā. Okay. Jo Amazon, un tā bija ļoti sāpīga mācība, viņi tā kā tevi skeilo, tas algoritms tevi ved uz priekšu, bet ja viņi redz, ka tevi ir problēma, un tu, piemēram, izņem produktus out of stock, viņi vienkārši tevi nodarpos.
Un attiecīgi šim biznesam arī bija shopping sezona, Ziemassvētki, Black Friday, novembrī un viss. Un viņi teica, nu viņi vienkārši pārkrauti ar pasūtījumiem no viņu veikala, no Amazon, viņa Amazon vienkārši izslēgs ārā uz 3 mēnešiem. Abi slēdzam ārā, neko darīt. Nu, tu nevari pārdot produktu un nesūtīt viņu. Un viņiem pamatbizness ir ārpus Amazon un es nevaru viņiem teikt, hei, Amazon atstājiet savu biznesu, ja varat ciet. Un kas notika pēc 3 mēnešiem iestartējām visu atpakaļ un vienkārši dalīts ar 5. Okay. Viss pazudis. Un tad arī tā motivācija un tas viss tā kā pazudīja, jo pēkšņi jau bija arī parādījušies konkurenti. Mēs bijām ļoti laicīgi, vispār Latvijā ļoti labi koku produktu ražotāji un brendi. Daudz mums tādu ir. Man bija viens sadarbība 2, 3, 4 īstenībā, bet es zinu vēl kaut kādas 10. Nu, un viņi visi sekoja tendencēm un ļoti labi taisīja kvalitatīvu produktu no Latvijas finiera materiāliem un laicīgi lika tos produktus iekšā un arī ļoti konkurētspējīgi, jo Ķīna vienmēr izkonkurēs, nezinu, plasmasas produktus vai kaut ko tādu, koku viņiem grūtāk ir. Pēc tam viņi sāka pieķert, un jā, šajā gadījumā mēs ieliekam listingus atpakaļ, tā kā produktu lapas, un redzam, ka vienkārši kritums dalīts ar 5. Nav tā, ka Amazon klienti ir samazinājušies arī 5. Amazon klienti katru gadu palielinās skaits. Jā. Un redzam, ka ir citi konkurenti, kuri mums ir aizlīduši priekšā, jo Amazon algoritms arī kārto produktus pēc pārdošanas rezultātiem. Jā. Un viss mēs bijām savu pozīciju zaudējuši. Un vairs tā arī nesasniedzām liels apjoms. Un otrs case bija klients, kur mēs ar vienu produktu tikām līdz kaut kādiem arī tur labākās nedēļas bija rekords, man liekas, bija pat 30 tūkstoši tā kā mēnesī. Un Amazon sāka brīdināt, ka vajadzēs CE certifikātus. Bērnu produktu CE certifikātu. Jā, jā. Un es viņiem saku, nu, jums ir, viņi saka, nu, nē, mēs tagad strādājam pie tā. Mums saka, ok, labi strādājat. Nu, viņi arī, nu, nevajag varbūt visus certifikātus, kamēr tu pārdod 5 produktus, kamēr tu vēl aptausties. Bet kaut kādā brīdī, kad tu saproti, ka šis kļūst par biznesu, tad tev noteikti vajag to izdarīt. Jā. Un es viņiem teicu laicīgi. Bet viņi kaut kā nenoticē tam līdz galam un nu, uztaisīsim vēlāk un vienā dienā Amazon vienkārši aizklipē ciet produktu. Un viņi aizklipē visus tās kategorijas produktus, kuriem nebija CE, jo Amazon bieži vien ir tā, ka viņi paziņo laicīgi, un tad tu vēl vari tā kā mēnesi divus paviļāt, un ja viņi tiešām paprasti, tad tiešām uztaisīt un sakārtot. Šajā gadījumā faktors, ko mēs nekontrolējām, Lielbritānijā bija, vienam bērnam bija nopietna trauma pie šāda veida produkta, un Lielbritānijas tiesa pateica, ka tāds produkts vairs nedrīkst tikt pārdots nekur, ja viņš neaiziet visus pilnos standartus. Jā. Un tāpēc tur bija, no Amazon puses nebija nekāds mēnesis vai divi, viņi vienkārši aizvēra ciet. Un es prasīju, lai gatavo un ko, un nekas tur nenotiek, un es jau arī, tā kā es varam partnerim teikt, nu būs slikti, nu sakārtot, bet kaut kā to neizdarīju, un tad pēc 2 gadiem beidzot bija saņēmušies, Fastbrands brālis tā kā pievienojās komandā, un viņam bija pieredze ar certifikātiem arī, un es viņam teicu, hei, nu, viņi tur neko nedara, bet piedāvājam viņiem iziet certifikāciju. Jā. Mums tas produkts, viens produkts bija vienkārši masīvs, viņš ļoti daudz, tā kā liels apgrozījums, daudz klienti, laba peļņa uzņēma, nu tā kā ļoti, ļoti labs puzles gabaliņš mūsu uzņēma tā kā struktūrā Jā. Un stabilitātē. Un mēs viņiem uztaisījām šo te testu, mēs atradām laboratoriju, tur sazinājāmies, paņēmām no viņiem, aizvedām produktu uz turieni, atbildējām uz jautājumiem, sakārtojām certifikāciju. Dabujām visu atpakaļ, nulla pirkumi. Jā. No produkta, kurš pārdod 100 vienības mēnesī, nulla. Un tā ir tā lielākā Amazon problēma, ka tas ir dzīves tirgus. Jā. Tā kā, ja tu esi out of stock, tu pazaudēsi savu pozīciju ļoti ātri. Ok. Jā, man bija saskars viens no maniem projektiem universitātes laikos, pat ļoti sen atpakaļ bija tieši bērnu attīstošā rotaļlieta, ko mēs taisījām kopā, tāds skolas projektiņš, var teikt, augstas skolas projektiņš. Un es saskāros arī ar to certifikācijas procesu, un man visās pusēs teica, ja tas ir bērniem, tev certifikācija ir jābūt, vai viens bērns kaut kas notiks, kāds aizies pasūdzēties, iesūdzēt tevi tiesā, un tur ir ļoti, ļoti, ļoti traks iznākums. Par tiem koku produktiem. Es iedomājos, tev sanāk ir jābūt
A, nu, B scenārijiem, ka tev nesanāks nekas, ka tu esi gatavs nodropot, bet tad sanāk, ka tev ir jābūt arī X scenārijiem, ko tu darīsi, ja tev nu, pēkšņi milzīgs scales parādīsies, kā tu varēsi palielināt jaudas ļoti lielā ātrumā. Mm-hmm. Tas arī ir, principā scalings arī ir viens no iemesliem, kāpēc uzņēmi nu, ne bankrutē, bet netiek līdzi un salūst. Un tā ir tā kā patīkamā problēma, bet ja tu neties ar to galā, nu, tad pareši par nepatīkamo, jā, problēmu. Mm-hmm. Ok. Ļoti interesants stāsts. Cik liela loma ir datu analīzē e-komercijā? Kad varbūt būtu īstais laiks sākt tos datus interpretēt, varbūt? Es pieļauju, ka tie nav varbūt pirmā nedēļa, otrā nedēļa, pirmais mēnesis. Kā pēc tavas pieredzes tu skaties uz to? Kopumā jau ir tāds azarts visiem, kad katru dienu gribas paskatīties, ieiet, refrešot to lapu, vai ir kāds pirkums vai nē. Un tas ir ok. Tu dabū pozitīvas emocijas no tā. Labi, ja nav pirkuma, varbūt nav tik pozitīvas emocijas. Bet ir ok skatīties pat ikdienā datus. Galvenais nevajag pieņemt lēmumus no vienas dienas. Okay. Tātad es tā kā novilku strīpas starp, cik bieži vajag skatīties datus. Patiesībā, ja tīpaši ielaidz Facebook reklāmas, tev tiešām vajag katru dienu sekundes līdzi. Jo tur ātri kaut kas var aiziet, nu, tā kā kreizī, nepareizajā virzienā. Jā. Un tu pēkšņi iztērēsi budžetu, un nekas nebūs noticis. Tāpēc ir labi tā kā skatīties viņus, bet izdarīt kaut kādas biznesa lēmumus. Mhm. To vajadzētu balstīt uz lielāku intervalu datiem. Jā. Un arī bijuši, nu, tīpaši, labi, e-komercijā, Facebookā diezgan ātri pie liela budžeta, tu arī jau tajā pašā dienā izdarīt uzticam secinājums. Nu, ja tev tur ir, nezinu, 1000 pirkumi un pēkšņi 500, nu skaidrs kaut kas nav labi. Jā. Ir 1000 un pēkšņi 950, pagaidi vēl vienu dienu, nu paskaties. Tur, protams, izčeko visu, bet ja mēs runājam par Amazon, Amazon ļoti lēns tā kā tirgus. Mm-hmm. Un it īpaši arī ir svarīgi ņemt produktu kategorijas. Ja tev ir impulsīvs pirkums, ok, tu uzreiz varētu redzēt, bet ja tev ir dārgs pirkums, ko cilvēki ierauga un tad vēl domā, vai viņiem vajag pirkt. Nu tad delēs tur, būt jā, tur nevajag darīt secinājums pēc pirmās dienas. Un man ir bieži vien bijis jāstāsta klientiem, mēs ieliekam reklāmu Amazon, viņi nākamajā dienā paskatās, tur tak nekas nav nopirkts, mēs tur iztērējām, tur $100, nu pagaidi. Tā kā. Pirmkārt, Amazon 7 dienu attribution, tātad, ja cilvēks nopirkt pēc 7 dienām, tad tas vēl skaitās pie reklāmas. Un ir tādi produkti, kur tas lēmums notiek lēnāk. Viņi sagaida nedēļas nogli, pārunā ar sievu vai vīru, nu tā kā izdara to lēmumu. Un vajag pietiekami daudz datus, lai izdarītu secinājumu. Bieži vien ir bijis tā, ka klientam ir mazs reklāmas budžets, ļoti mazs, tā kā, nezinu, tur 1500 līdz $1000, piemēram, mēnesī. Mm-hmm. Tas skaitās ļoti maz, jo Tu dabū to arī noreklamēt produktu uz 10 atslēgvārdiem, atslēgvārda klikšķis izmaksā, nezinu, $1 līdz $2. Jā. Ja tev ir $1000 budžets, tas nozīmē, ka tu varēsi saņemt, cik sanāk, kaut kādus 500 klikšķus. Mm-hmm. Ja tu izdali viņus pa 10 atslēgvārdiem, tie ir 5 klikšķi vien. Jā, jā. Vai 500 klikšķi, 50 klikšķi uz vien. Nu, tur nevar vēl izdarīt īsti secinājumus. Tu vienkārši netrāpīji. Varbūt kaut kur trāpīji ar pirmo pirkumu. Un līdz ar to tā optimizācija ir ļoti sarežģīta, jo cilvēkiem grūti pārkāpt pāri tam. Viņiem gribas aizmirst par to statistikas būtību. Viņiem gribas ātrāk nooptimizēt, uztaisim, lai labāk. Bet tagad tev reklāma ieskrienās un algoritms vēl nezin, kam viņu rādīt un ko. Nu, tu nevari pieņemt lēmumus balstīt uz to, ka 10 klikšķi bija, nebija pirkuma. Jo ir liela iespēja, kad 11. būs pirkums, un tu pēkšņi vari sākt pelnīt naudu. Un varbūt 15. klikšķī būs vēl viens pirkums, un tu jau pelni vairāk. Nu, tā kā ir savi mīnusi, nu, tā kā tev vajag tērēt naudu, lai uzzinātu datus, bet ir grūti pārkāpt tam pāri. Nu, mums gribās to action, mums gribās kaut ko darīt, lai tas labāk. Cilvēki nav vienkārši, jā. Jā. Visu ātri un uzreiz. Ok. Cik varbūt būtu liela nozīme tā kā produktam vai pakalpojumam? Tas viss, ko tu minēji, tev bija tie gan koka produkti, tev bija citi pakalpojums, man liekas, tu neesi nekāda veida
bīdīs kā e-komercija. Nē, nē, nē. Būs. Jā, tad par produktiem tieši runa. Ir svarīgi tas produkts, jo vienmēr mums tā kā masu medijos saka, ka nu, no Amerikas tas nāk vairs, ka marketings ir galvenais to produktu pofīgi. Tur uztaisīs prototipu, pārdod prototipu, nolaunčo. Bet tu mazliet pretējo saki, tev tas produkts ir tā kā viena no galvenajām atslēgām. Jā, nu mēs te skatāmies uz, nu uz to var skatīties no divām pusēm. Ir labi sākt ātrāk ar varbūt nepabeigtu produktu, jā. Lai tu saņem šo te feedback no cilvēkiem, kas tur pietrūkst, kas tur nepietrūkst, un viņu var pilnveidot. Bet nevajag arī aizrauties, jā, ir bijuši tie stāsti, kur cilvēki 4 gadus strādā pie savu produktu, nu pa 4 gadiem tirgus tā izmainās, ka ja tu vēl 2 to darīsi, tad jau produktu vairs nevajadzēs, jā. Piemēram, labs piemērs, skarbs biznesa telefonu vāciņu. Jā. Tu uztais vāciņu, nezinu, 15. iPhone'am, pēc 2 gadiem viņu neviens nepirks, jo būs jau citi iPhone. Jā. Nu, tā kā, un šis pats arī produktu izstrādē jābūt salīdzinoši ātrai, nedrīkst aizrauties pārāk ilgi. Jā. Un nedrīkst iekāpt tajā perfekcionismā, nu es vēl šito pielaboru, šito labāk sāc un dabūt to feedback, bet... Ja mēs runājam par veiksmīgu biznesu e-komercijā, tādu, kas spēj sasniegt miljonu, 10 miljonus, 50, 100, nu, ja tev būs slikts produkts, tu tur netiks. Jā, jā. Vienkārši Amazon tev nebūs scales, jo tev būs slikti reviews, un Amazon tev beigās nobloķēs, ja pārāk daudz atgriezīs, cilvēki nenāks iepirkties atkal pie tevis, un viena no labākajām izaugsmas iespējām tā kā tādiem nopietnākiem e-komercijas biznesiem ir tieši fokusēties uz merchandising, ja produktu katalogu palielināšanu. Jā. Izdomāt, kāds vēl produkts interesēt mūsu auditoriju, un tad tu viņu pārdod viņiem. Viņi jau tev uzticās, viņiem patīk tavs produkts, viņi nopirks arī to. Ne visi, maza daļa, bet tas būs tā kā free money, jā, bezmaksas nauda, jā. Bez reklāmām, jo tev ir cilvēka apps, vienkārši izsūta apps, hei, mēs nolaidām jaunu produktu. Otrs ir, ja produkts patiks, tad viņi pastāstīs arī saviem draugiem par to. Cik reizes tev draugi ir stāstījuši par sūdīgu produktu, ko viņi nopirka. Nu, jau vairāk kā joku noteikti vienu, es pie pateikšu, bet cik reizes tev cilvēki stāstījuši, ka Dievs, es nopirku šo un šo, tas ir tāds tur lifesavers vai kas. Nu, tas ir tas word of mouth, saucamies, ļoti spēcīgs, un mazi brendi viņu nejūt, jo viņi vēl nu, nevar tikt līdz tam. Nu, tas produkts nav populārs un kā, bet jo daudz lielāks, ir super svarīgi, ka tev ir ļoti laba kvalitāte produkti. Jo tu iegūsi klientus, kas atgriežas, tu iegūsi klientus, kas par tavu produktu stāsta, un tev būs labas atsauksmes. Mājaslapā tu, nezinu, tu vari ielikt kaut kādas savas pirmās atsauksmes no draugiem, kuri visi slavēs, tev, protams, neviens netiks neko slikt. Amazon, tu nevari iet. Mammai galdas nedrīkst. Tu vari, paprasīt vienam draugam, lai nopērk Amazon preci, tur Amerikā un ieliek atsauksmi 1, 2, 3, 10. Ja mēs runājam par normālu biznesu, kur tu pārdod 1000 preces mēnesī, tu nekontrolē tās atsauksmes. Jā. Un viņas būs tādas, kāds ir tavs produkts. Un ja tev būs slikts produkts, tu vienkārši netiksi pāri tam slieksnim. Jā, jā. Stabilam e-komercijas brendam, tavuprāt, šis jautājums tieši saiet īstenībā ar to, ko iepriekš teici, būs interesanti. Stabilam e-komercijas brendam, tavuprāt, būtu jākoncentrējas uz jaunu klientu piesaisti vai esošu klientu saglabāšanu, tas ir atkārtot pirkumu un vidējās summas palielināšanu? Jāizvēlas vai? Nē, tā nav jāizvēlas, vienkārši varbūt tam jautājumam var atkal no diviem aspektiem pieiet. Ir kaut kādas situācijas, kad viens vai otrs ir skaidrs, ka jaunam uzņēmumam ir tas customer acquisition posts, kur viņam ir aktīvi jāaudzē ļoti tā jauda, un tu nevari vienkārši plēst nekādu vidējo summu, jo tev nav no kā. Tas ir skaidrs izsaksim to gadījumu. Tā tīrā matemātika. Ja mēs paskatāmies, tu vari fokusēties uz jaunu klientu piesaisti, vai arī tu vari fokusēties uz esošo klientu, nu tā kā upsellingu, pārdot viņiem vairāk, dabūt no viņiem vairāk. Jā. Esošie klienti, viņiem nu, ir tā saucamais lifetime value, jeb tā vērtība, ko tu no viņiem vidēji dabūsi ārā. Viņiem nav bezizmēra maciņu, viņi, neviens cilvēks nepārslēdz uz brendu uz 50 gadiem. Jā? Jā. Tā kā viņi mainīs lietas, viņiem mainīsies dzīve, mainīsies ienākumi, viņi aizies prom. Un līdz ar to tā esošā grupa, viņa nav bezgalīga. Jā. Ir tikai konkrēta summa, ko tu no katra esošā vari dabūt. Ja tu maksimizē tur jaunus produktus un visu, tu vari paspiest viņu augšā, bet viņa ir limitēta. Jā.
un ar laiku tev viņa beigsies. Līdz ar to, kas notiek biznesam, kurš nefokusēs uz jauniem klientiem, kuri tikai apstrādā vecos. Mm-hmm. Viņiem ar katru gadu tas apjoms drusku samazinās, varbūt palielinās, ja viņi izdomā labus produktus, bet viņš klienti kaut kādā čurno, rīdī jā. Apstāsies, jo klienti aiziet projām. Mm-hmm. Tu nekad nevari visus klientus noturēt. Un tāpēc ir super svarīgi vest iekšā jaunus klientus. Visu laiku audzēt savu to klientu bāzi, un lai uzņēmums augtu, principā tev ir jādabū vairāk jauni klienti nekā veci aiziet projām. Jā. Tā ļoti vienkārši. Tev tā bāze aug un attīstās, un ja tu vēl spied augšā to limitu, ko tu no esošiem dabū, nu tad biznesa aug no diviem aspektiem ir jaunie klienti un esošie. Un vēl viena svarīga niansa ir tajā, ka jaunus klientus piesaistīt ļoti dārgi. Uh-huh. Reizēm tu pat nevari nopelnīt naudu uz to. Nu, tas ir kaut kādos ļoti augstas konkurences produktos ir lieli uzņēmi, kuri piesaista klientu ar milzīgiem zaudējumiem. Jā. Un nopelna no viņa tikai, ka viņš atkārtot. Nopelna no viņa tikai pēc tam. Jo esošie klienti, tiklīdz tev viņi ir tavā e-pastu listē un vēl uz kaut kur viens e-pasts ar foršu produktu, un tu viņus atvilksi jau atpakaļ kaut kādu daļu. Mm-hmm. Ja tu uzturēsi foršu komunikāciju, būvēsi komunu, taisīsi blogus, izglītosi viņu visu, tad vairāk nāks atpakaļ. Taisīs papildus produktus, kas pastiprina tavu brendu, tad vēl vairāk nāks atpakaļ. Bet jā, tur ir limits. Jā. Tu nekad neizvilksi to visu, tāpēc ir svarīgi piešprisēt to jauno klientu pieplūdu. Mm-hmm. Bet viņi nav tik pelnoši jā. Savā pirmajā mēnesī. Līdz ar to tur tāda biznesa loģika, cik tu vari atļauties zaudēt uz šitā jauno klientu piesaisti, lai to biznesa saglabā to peļņu. Mm-hmm. Ir tādi uzņēmumi, kuriem tā peļņa no tiem esošajiem ir tik liela, ka viņi var arī agresīvi piesaistīt jaunus un sabalansēt. Jā. Un tā kā, nu, tur tāds balans un noteikti vajag par abiem domāt. Okay. Noteikti vajag par abiem, jo šis ir tas, kas taisa īsto peļņu, tā tad esošie klienti. Un jaunie klienti tie, kas taisa nākotnes izaugsmi. Mm-hmm. Kā e-komercija uzvedās pandēmijas beigās? Tā joprojām tā kā saglabā to savu izaugsmes trendu vai tā izaugsme ir nokritusies tomēr? Nu te ir... Mainījās tās paradigmas, man liekas. Jā, ir interesanti, ka daudz teikt, nu, COVID visi zina ar to, ka e-komercija vienkārši izauga kreizīgi. Jā. Aizlaca 5 gadus uz priekšu 2 gadu laikā. Un tad visi teica, ka nāca kritums. Bet ja tā paskatās, tad kritums īstenībā nebija, bija vienkārši samazināts izaugsmes ātrums. Mm-hmm. Un tas lēciens bija tik milzīgs, ka bija drusku, ok, bija arī kritums kaut kādā brīdī, kad cilvēki sāka savu naudu tērēt kino ceļojumiem visam. Jā. Bet, ja skatās tagad, tad e-komercija tāpat ir augstāk nekā Covid laikā. Jā. Viņš tā kā pātrināja to lēcienu, un tad vienu, divus gadus pēc tam tā izaugsme bija ļoti, ļoti maza. Es nezinu, e-komercija auga ar 20% gadā pirms tam, labi, es precīzi nezinu. Mm-hmm. 20% Covid laikā tur 30-40%, tad nākamajos gados tur 5-10. Mm-hmm. Rezultātā tāpat ir izaugsme. Jā. Bet, nu, vienkārši tas pamatīgi sašūpoja visu to pasauli. Un daudzi izgāja ārā no biznesa, daudzi radās tieši tajā laikā. Mm-hmm. Tas tāds, nu, noteikti vēsturē par šo rakstīs, kā liela e-komercijas tādu cornerstone, kā saka, es nezinu latviski, kas tas varētu būt. Okay. Okay. Es vienkārši domāju, teoretiski mainījās jau tie paradumi cilvēkiem ļoti, ļoti strauji, nu, principā piespieda mainīties un būtu tikai loģiski, ka tas trends pātrinātos uz augšu. Mēs uz to varam skatīties arī kontekstā ar iepriekšējā jautājumu. Ja mēs paskatāmies uz visiem online brendiem, e-komercijas brendiem, ja mēs viņus visus saliekam kopā vienā čupiņā, uzņēmumā, ko sauc e-komercija, jā. Tad viņi Covid laikā ļoti strauji palielināja jā. Jauno klientu īpatsvaru. Bija ļoti daudz cilvēku, kas pirmo reizi nopirka online preces. Mm-hmm. Tālāk nākamajos gados notika, viņi sāka izmantot esošos klientus. Jā. Ļoti liels onboardings jauniem klientiem, kas nekad nebija veikuši online pirkumus. Mm-hmm. Daļa saprata, nē, tas tomēr no manas labākai uz veikalu. Jā. Bet daļai bija tās, hei, jā, diezgan ērti, jā, es pievedu pie durvīm un var atrast visu, ko nopirkt. Un tā kā, man liekas, tā uz to var skatīties, ka tā kā Covid laikā e-komercija iego ļoti lielu pieplūdumu ar jauniem klientiem, jā. Kas tad izšķīst pa visiem brendiem, kas to darīja. Okay. Kādus transformējošus trendus šajā 2024. Gadā e-komercijā tu šobrīd redzi? Kaut kas varbūt ļautu tādam jaunam uzņēmumam, kas mēģina nostabilizēties, uztaisīt tā kā izrāvienu?
Ir ļoti grūti iestartēt jauniem brendiem biznesu šobrīd, jo, nu jā, reklāmas paliek aizvien dārgākas. Tas ir trends, kas nu jau iet pāris gadus un viņš nemainīsies. Mēs redzam gan Amazon, gan Facebook, gan visur reklāma cenas pieaug, un tu jau nevari tā kā maksimāli daudzēt augšā arī to produktu pārdošanas cenu. Jā. Un atstāt visu savu peļņu tā kā tāpat Facebookam, Amazon un citiem. Līdz ar to tas piespiež uzņēmumus meklēt citus veidus, kur un kā sasniegt auditoriju. Un viens no šiem veidiem ir šie video, TikToks, Instagrams, visi šie rīli, YouTube shorts, YouTube video, viral aspekti. Ok, tas atkal drusku tāds zinkā uz dropšiem cilvēkiem. Viņi redz vienu viral video, kurš bija ļoti populārs un pārdeva 100 produktus tur stundā, un viņiem tāds, ok, es noteikti to varētu arī atkārtot un gribās vienkārši to, bet man liekas, ir svarīgi brendiem tā kā saprast, piemēram, tā, kad tu sāc uzņēmu e-komercijā, izdomāt uzreiz to plānu, bet ja tev Facebooks nestrādās, un tu nespēsi pelnīt naudu ar to, kā ir liela iespēja, ka tā notiks. Kāds ir tavs game plan? Kā tu tiksi pie klientiem un kā tu atradīsi viņus? Un jo vairāk brendi par šo sāk domāt un uztraukties, kā sasniegt klientus ārpus reklāmām, jo vairāk pakalpojumi radīsies, kas šo te nodrošina. Tam mēs redzējām TikTok shops izcils pierādījums tam, ka tur, kur cilvēki sāk meklēt veidu, kā reklamēt produktus, parādās rīks, kas ļauj veikaliem šo auditoriju tā kā nomanizēt un sasniegt. Protams, tur noteikti parādīsies reklāmas un viss, un tur visādi triki, ko viņi izmanto, bet jā, šie te, es domāju, mēs ejam uz to virzienu, kad cerams attīstīsies šie te citi kanāli, caur kuriem tur ir sasniegt auditoriju, jo ar katru gadu Facebook un citi paliek mazāk izdevīgi. Jā. Ir kaut kāds, katru gadu kaut kāda daļa ar uzņēmiem atbīrst no viņiem, viņi vairs to nevar izmantot, jo viņiem tas ir pārāk dārgi. Un viņiem visiem vajag kaut ko citu, un zini, ja visi uzņēmi meklē kaut kādu risinājumu, tad būs citi uzņēmi, kas izdomās, kā to darīt. Jā. Un jā, no Amazon Live, tur social commerce, visādi pirkšanas platformas, viss kaut kas tagā, visi mēģina visu ko atrast, bet nav īsti atrast tāds veids, kā nokļūt cilvēku priekšā. Un, tas, ko es dzirdu apkārt dažādos e-komercijas podcastos, arī ļoti daudz klausos brendus, kuri tirgo tur 50, 100 un vairāk miljonus, jo man interesē, kā viņi šo problēmu risina. Un viņi visi slavē divas lietas, TV reklāmas un retail. Retail tā kā fiziskie veikali. Okay. Un divi virzieri, viņi nav pieejami mazajiem brendiem. Brīdīgi Mortar mums atgriežas. Sorry, bet viņi nāk atpakaļ. Viens brends, aptuveni 70 miljoni kosmētika, viņu founders rakstīja Twitterī, tā kā, hei, mēs janvāra vidū sasniedzām visu savu janvāra mērķi, ziniet kā, TV. Protams, viņš nepasaka, ko viņš tieši tur izdarīja un ko, bet TV strādā. Jā. Un Facebooks paliek dārgāks un pēkšņi tas viss sāk palikt aktuālāks. Jā. Arī saucamais, angliski to sauc par out of home, OOH, reklāmas, kas ir billboards un tādas lietas. Ir pat uzņēmi Amerikā, kuri sadarbojas ar transporta kompānijām, kurām daudz fūras, piemēram. Viņi piedāvā viņu fūras aplīmēt reklāmu, un viņi akto tā kā middleman pa vidu starp fūrēm un e-komercijas uzņēmiem un piedāvā tava brenda reklāmu uzlikt uz fūras, kravas automašīnas. Kas notiek? Tu ej pa ielu, tu esi to brendu kaut kur redzējis Facebookā, un tu redzi viņu mašīnu braucējuši. Un tu ir tāds, pāziņš, tiešām viss brends, nu tu iegūsi to papildus credibility. Jā. Mums bija, es atceros, no seniem laikiem, tā kā draugiem LV, kas strādāja, mēs uztaisījām reklāmu spēļu platformai. Sarunājām Anatoliju Kreipānu, viņš ierunāja tā kā sporta komentārus, bet pa spēlē. Jā, jā, jā. Mēs ielikām, mēs kaut kādu reklāmu likām Facebookā, mēs likām kaut kādu reklāmu radio ar viņa komentāriem, un tad mēs ielikām televīzijā to reklāmu. Tur bija tāds sprādzēts vienkārši reģistrācijās un visu. Tas budžets bija arī lielāks, zin kā TV ļoti dārgs.
bet mēs līdz tam Facebookā bijām tērējuši kaut kādu summu, mums nāca tur, nezinu, 20-30 cilvēki, un pēkšņi uz vairāk kā 1000 vienkārši vienās tur 30 minūtes, tā kā no kurienes. Vienkārši TV, ne tikai viņam ir tas rīčs ļoti liels, bet viņam trūkst tā aktivitāte, tu nevari uzspiest pogu, ja, aiziet jā, nopirkt, jā, tas ir tas, kas tur drusku pietrūkst, bet tas iedod nenormālu credibility, un cilvēki paši māk atrast Google tavu produktu, vai ne? Mm-hmm. Un jā, nu TV ir lauciņš, ko es arī noteikti izpētīšu nākotnē un skatīšos līdzi, kas tur notiek, jo, nu, baigi interesanti. Mm-hmm. Man ļoti interesē, ko dara tie lielie spēlētāji, jo kaut kādā brīdī, ja tas ir Amerikā, tad, nezinu, Latvijā TV pēc gada diviem būs populārs nekomercijas brendiem. Šobrīd jau ir lielajiem, jā, visi lielie uzņēmumi, kas tur, nezinu, nu, draugas tur reklamas un kas, bet... Tieši tā kā e-komercijas virziens. Es domāju, mēs novērosim ļoti daudz brendus, kas lien iekšā šajā TV. Nu, un, ja ir vairāk TV pieprasījums, parādās jauni, nezinu, kanāli un vēl. Jā. Nu, tas biznes reaģēs uz to. Un otrs ir retails, jo tev maksā ļoti dārgi sasniegt klientu Facebookā un dabūt klientu Facebookā. Bet tie, kas iet uz lielveikalu, viņiem ir gatavi pirkt. Mm. Un, ja tu spēji kaut kā piesaistīt viņu uzmanību ar foršu produktu iepakojumu vai ko, tur ir atrast pircei bez maksas. Labi, tev liela marža jānoliek nu, pārdevējiem, uzņēmumiem, kur tev strādā, bet tev nav jāmaksā par reklāmu. Jā. Un kaut kādā brīdī Facebook un Meta un citām reklāmām augot, izdevīgāk patiesībā sanāk atdot to daļu vai nu fiziskajam veikalam, partneriem, pārpircējiem, vai arī TV, paliek izdevīgi, jo vēsturiski TV vienmēr asociējas ar lielu un dārgu budžetu. Mm-hmm. Nu, tur, nezinu, 10, 20, 50 tūkstoši kampaņu, bet te pašā laikā e-komercijas brendi tur tērē, nezinu, 10, 20, 50 tūkstoši Facebookā. Mm-hmm. Tad kāda atšķirība? Jā. Paņem un iztestē. Un es domāju, ka tas šobrīd tāds unsaturated daļa, ko var izmantot, jo nu, cilvēki TV redzas tās garlaicīgās reklāmas. Mm. Viss tas pats, tie paši... nezinu, mēbiļu veikali un kredīti un, nu, viss standards. Jā. Un tu tev pēkšņi tāds fresh kaut kāda reklāma, interesanta produktu parāda un ko strādā. Un tad tu to sakombinē kopā ar Facebook retargeting un viss, jā, un tad tev ir bingo. Labi, bet tagad triki jautājums, es pajautāšu jums visiem jautājumu. Elmār, tev ir televizors? Mājās. Tev ir televizors? Jā. Tev ir, skaties viņu arī, jā? Jā. Es, piemēram, neskatos 2:1. Jautājums ir par to auditoriju, kuru tu vari dabūt, jo es vairāk kā pārliecāt. Labi, man brālim arī ir, brāļi vecāki ir, viņam 30 plus gadi ir. Mammai, tētim vēl ir televizors, bet es nezinu, vai mana paudze viņu pērk televizors. Nē, man tāds bājas vienkārši, jo man nav televizors. Nu, jā, good point par auditoriju, ko tu vēlies sasniegt. Bet nu, šajā gadījumā TV ir ne tikai klasiskais kabeļu networks, ja, kā jā. Saka, bet arī digitāli, Netflix, Hulu. Netflix, jā, es tieši iedomājos par to. Netflix skaties? Nē, arī, bet labi, es neesmu tipiskas cilvēks, bet visi skatās, es neiešu tajā kategorijā. Un līdz ar to tur, bet tev jāsaprot arī ar Facebooku, piemēram, ne visi cilvēki izmanto Facebooku. Jā, jā. Un ne visi cilvēki izmanto Facebooku vai TV, daži vienkārši iet iepērkas veikalos. Tāpēc jo vairāk tie touchpointi, kur tu vari būt, jo lielāka iespēja, ka tu atradīsi to auditoriju, ko tu vari sasniegt un apkūt pelnošā veidā. Nē, nē, bet smart, tas ir smart mūs, tāpēc, ka, nu, ja mēs pat paskatāmies uz to auditoriju, kas skatās televizoru, viņiem, diemžēl, ir koncentrēta vairāk nauda, jo viņi vienkārši ir vecāki mazliet, ja mēs runājam tieši televizoru. Par Netflix tas jau ir cits, tur skaidrs, ka ir daudz jauna auditorija un vēl piešprits ar to, to vecāko. Tā kā. Jā, es domāju, tādi neraksturīgie reklāmas kanāli piedzīvos savu lielo izaugsmi, un, jo nu, klasiskie kanāli vienkārši to piespiež darīt. Jā, protams, jā. Facebook reklāma algoritms ir tik advancēts, ka viņus neviens nevar efektivitātē pārspēt. Mm-hmm. Un viņi vēl ilgi noteikti būs vislabākie lielai daļai brendu, jā. Bet ir sāk parādīties stāsti un case studies par brendiem, kuri Facebook neizmanto un aug. Fenomenāli. Tad pārstāksimies mazliet citu Autovedu box jautājumu. Tu savā blogā, tev ir arī blogs, mēs ticamāk viņu ieplagosim YouTube video arī, jā, jo es viņu izlasīju.
Es parasti neesmu tāds cilvēks, kas paņem kaut ko vienu uzreiz izlasa, bet ja man ļoti, ļoti patīk, es apsēžu tiešām līdz galam izlasa, ja viņš ir garš, bet viņš ir ļoti, ļoti vērtīgs. Un tajā blogā tā galvenā atziņa, ko es paņēmu priekš sevis, ir tas Jobs to be done frameworks. Ir arī tā grāmata, es neatceros precīzi autoru, bet viena no spēcīgākajām atziņām ir, kas man palika prātā, ka klienti, algot tavu produktu vai pakalpojumu, darīt dažādus citus darbus, par kuriem tu pat neiedomājies, kam viņi varētu būt domāti. Vari pastāstīt auditorijai tikai vienkāršā valodā šo konceptu? Atgriežoties pie kaut kādām iepriekšējām jautājumiem, ko mēs diskutējām par to makšķernieku. Produkti savā būtībā var būt vienkārši, tu viņus radi vienai lietai, bet mēs nekad neparedzēsim, kā vēl viņu var izmantot. Mm-hmm. Tas koncepts arī ir par to, ka tur gan vairāk runā par to, ja tu taisi tādu sarežģītāku produktu ar daudz šķaudnēm, tā teikt, daudz iespējām, ka tu pat nezināsi, kāpēc cilvēki viņu patiesībā lieto, pirms tu viņiem nepaprasīsi un ko, un tas ir pilnīgi, man liekas, normāli. Nu, jebkuru produktu var... Jebkurš produkts, ko mēs šobrīd, ko jebkurš Latvijas uzņēmums pārdod, var tikt izmantots vismaz divos veidos. Garantēts. Jā. Pirmais veids izmanto pats, otrais veids – dāvana. Mm-hmm. Jebko tu vari uzdāvināt un vai izmantot pats, un tur jau pavisam citādāk atšķirās pārdošanas filozofija un tas, kā tu produktu pozicionē un reklamē šīm te divām, it kā vienai auditorijai, bet kuri pērk dažādu mērķu vārdā. Mm-hmm. Un tas koncepts arī ir par to, ka tu vari meklēt šos te veidus, kā tavs produkts palīdz, pat ja viņam ir viena, tā teikt, fīča, ko viņš dara, piemēram, tā pati, nezinu, jaka vai cimdi, viņi silda rokas. Tā. Jā. Tad patiesībā viņu pērk dažādu iemeslu pēc cilvēki. Makšķirnieks viņu pirks, lai viņam nenosaust pirks, lai viņš var ērti rīkoties un uzlikt, nezinu, jaunu ēsmu un noņemt zivinos. Jā, jā. Māmiņa, kas staigā ar ratiem, viņu pirks, lai viņiem vienkārši rokas nesaust un neapsaust. Nezinu, kādi skrējēji vai kas skrie, nu, tā kā pirks to produktu, jo viņiem ir, viņiem paliek savs āda pēc gariem treniņiem, viņiem vajag vienkārši to produktu. Nu, varbūt vēl, nu, tur daudz dažādi iemesli, produkts viens, viena funkcija, bet tā auditorija, kas viņu pērk, izmanto viņu, lai atrisinātu citu savu produktu. Jā. Ja tā vispārēji skatās, viņi visi pērk produktu, piem cindus, lai viņiem būtu silti rokā. Jā, jā. Tā vispārēji. Bet ja mēs palienam dziļāk, vienam vai siltas rokas, lai viņš var labāk darīt kaut ko, piemēram, makšķernieks vai celtnieks, jā. Vai jebkas, otrs pērk cindus un viņam vajag siltas rokas, jo viņam ir ādas kaut kādas problēmas. Tās ir pilnīgi divas atšķirīgas auditorijas. Mm-hmm. Vienam cimdus vajag, jo viņam vienkārši paliek savs āda un rokas. Otram vajag, lai viņš var funkcionāli kaut ko labāk izdarīt. Trešam vajag, jo vienkārši patīk komforts jaun. Okay. Nu, tā kā tur ir daudz, un šis tas koncepts arī par to runā, ka tā vispārēji skatoties, tu var izdomāt vienu pielietojumu, bet ja tu lien dziļāk, kāpēc cilvēkam vajag siltas rokas, tur jau ļoti atšķirās tie iemesli. Un tas arī par to stāsta. Un ja tu spēji mārketingā vai pārdošanā ielīst dziļāk un atrast tos patiesos iemesus, tad tu arī būtu uzvarētājs. Man liekas, tieši mūsu mapon vienam no pakalpojumiem, nu, tas ir SAS, bet viņam arī ir iekārtas, tā skaitā, ko mēs tirgumam, ir tahograms, tu arī ļoti, ļoti pazīstams esi. Man liekas, ka viņam tieši ir tas case arī. Viņš galvenokārt bija domāts, kā karšu, nu, tā kā tu piesprauti to iekārtu pie telefona, un šoferi transporta kompānijās var nolasīt savus digitālā tahogrāfa failus. That's it, galvenais mērķis, bet, kas notika, tos produktus sāka pirkt kā e-paraksta lasītājs, jā, es pareizi saprotu. Jā, Amazon case. Jā. Mēs citos tirgos, ne, bet mēs Vācijā, nu, kā ir tahogrāfa karšu lasītājs, jā. Un Amazon algoritms paķēra karšu lasītājs. Jā. Un norankoja to produktu diezgan augstā pozīcijā, un viņš arī vizuāli izskatās, tur ir OSB vadiņš un karti iekšā. Tā karta ir ļoti līdzīga arī parakstīs. Un šofera kartiņa ir ļoti līdzīga Vācijas pasēm vai vēl kaut kam. Un cilvēki domāja, ka viņi šo produktu nopirks un varēs parakstīt elektroniski dokumentus. Crazy. Tas ir tad mēs mainījām drusku to packaging dizainu, jo
lai gan pirkumi ir labi, mums tomēr nāca daudz atgrieztās preces, jo jā. Cilvēks saka, nu, es nevaru neko parakstīt. Mums tāds, kas tev jāparaksta? Tev ir šofera kartiņa jāieliek iekšā, tev dati jānokačā, nekas tev nav jāparaksta. Nē, nu, es tur gribu vienu dokumentu parakstīt. OK. Jā. Un mēs nekad nevarējam tā kā iedomāties, ka cilvēks tā var skatīties uz produktu, un jā, to var izmantot tāpēc. Bet arī tapkram gadījumā, tā kā, ja mēs skatāmies, lai pielādēt šofera datus. Jā. Bet kāpēc viņam to vajag darīt? Mm-hmm. Un tur ir daudz dažādi iemesli. Vienam vienkārši besī braukt uz benzīntaku, maksāt 7 jā. Eiro pie tā kases automātu vai kur, Kriču lai viņš nokačātu un izdrukātu čeku. Un tu viņam besī viņas likt savu mapītē un vest priekšniekam atpakaļ. Otram nepatīk, ka viņam jau otro reizi šogad ir uzlikts sots, jā. Jo viņš aizmirsa sekot un rēķināt līdzi. Jā. Un trešajam vienkārši piespriež uzņēmuma vadītājs, kad mēs tagad visu izmantosim tā. Jā. Viens produkts, viena funkcija, datu lai pielāda, bet pavisam trīs dažādi case. Un uz katru no tiem tu vari taisīt marketingu un pārdošanas metodi un visu, jo jā. Savā būtībā atšķirās to. Pilnīgi citus trīgerus aizskara. Tas ir tāds kā otrais līmenis produkta pielietojumam. Jā. Un ja tu spēji tā kā pasēdēt un padomāt, nu tad ļoti daudz vērtīgas info varētu būt. Hei, pirmās reizes nevienam nav ideāls. Es lieliski saprotu, ka esmu briesmīgs podcasta vadītājs. Bet man tik ļoti patīk to darīt, tāpēc es palūkšu tieši tevi komentāros ierakstīt, kas tev pietrūk šajā epizodē. Kāpēc mans ir vajadzīgs? Jo ātrāk es pieļaušu kļūdas un varēšu tās izlabot, jo ātrāk es varēšu pacelt šī podcasta līmeni augstākā kvalitātē. Ok, tad nākamais, šis būs mans mīļākais bloks, ja man būtu aste, viņi sākt luncināties aizmugurē. Tas ir bloks par mākslīgo intelektu un AI, principā, jā. Jāni, pastāsti, cik bieži tikdienā saskaries un šobrīd lieto tā kā AI dažādas tūris mākslīgā intelektā instrumentus, piemēram, ChatGPT, Bard, Groku, X platformas un citus. Nu, gan arī katru dienu sanāk kaut ko izmantot. Divi galvenie saskares punkti man ir ChatGPT, tāds angliski saucās ideation phase, tā kā, ka tu palīdz brainstorm procesā. Nu, piemēram, man kaut kāds teksts, ko es gribu pārvērst par citu tekstu lielāku un ko es gribu viņā iekļaut, un tad es viņam paprasu, hei, vai tu vari uztaisīt šo te tur trīs teikumus pielikt klāt vai ko, un viņš tā kā uzmet, bet galvenā atslēga ir tā kā neņem to un neizmantot, jo tas ir tāds ļoti vispārējs, bet viņš tev ietaupa to laiku, kas tev būtu jāpavada, jā. Lai tu pats tiktu līdz tam, un otrs ir ik pa laikam sanāk kaut ko pieeditot Photoshopā, tur dizaina failiem, bildītēm noņem kaut ko nost, un tur esmu pasācis izmantot, tur ir Adobe Photoshopā un Illustratorā ir iebūvētais AI, un jāgrāk tu, piemēram, manuāli krāsoji kaut ko ciet un pieķūnēji krāsas un ko, tagad vienkārši iezīmē, uzrakstī neitrāla krāsa, tāds pats fons kā apkārt, uzspied generate un viņš uztais ideāli. Un tā kā, un ietaupa nenormāli daudz laika. It kā pa mazām lietiņām, it kā nekas tāds, ja tā paskatās, ok, uzcepa tekstu un aizpildīja vienu laukumu, nekas tāds tas nav, bet tas tikai sākums. Jā. Un tāpēc arī es, pat ja man reizēm kaut kur nevajag, un es zinu, ka es pasēdēšu tur 20 minūtes un uzrakstīšu to tekstu, es tāpat ieju ChatGPT un uzrakstu, paskatos tā kā vai nav kaut kāds šorkats vai kas, jo super svarīgi ir izmantot tos rīkus. Jā, jā. Jo tajā brīdī, ka viņi tiešām kļūs, nu es jau teiktu, tagad viņi diezgan labs produktivitātes uzlabojas, bet tajā brīdī, ka viņi kļūs tā kā par neatņemumu sastāvdaļu, kas definē biznesus, kur ir veiksmīgi un neveiksmīgi, tie cilvēki, kur visu laiku būs atlikuši malā, viņiem būs no nulis jāmācās. Mm-hmm. Tie cilvēki, kas ik pa laikam jau piečibinā un apgo, ko spēj darīt un kā tas AI strādā, tiem būs uzreiz milzīgs advantage, jo viņi jau būs testējuši un pārbaudījuši, un tas pats arī viena no galvenajām prasmēm, man liekas, viens no keywordiem nākamajam gadam arī varētu būt, ir prompt writing, jeb tās frāžu rakstīšana, jo ir ļoti specifisks veids, kā tev vajag prasīt saturu, lai tu varētu dabūt to, ko tev vajag. Jā. Nu, iesācēji tur ieraksta uzzīmē man tur bildi, jā,
Profesionāļi jau zina, uzzīmē man bildi tādā stilā, tādām krāsām, tādu noskaņu. Pārējais, jā. Jā, un esmu izmantojis to, piemēram, kaut kādiem reklāmas tekstiem. Vienkāršākais pielietojums, ko daudz izmanto, nezinu, uztaisi man tur reklāmai, tur 5 variantus reklāmas tekstam. Tu vari paņemt solīt tālāk to. Jā. Un tas, ko esmu izmantojis un kas ļoti interesanti strādāja, pateikt tā kā, ok, te ir reklāmas teksts, mana mērķa auditorija ir tāda, uztais, ka tā reklāma izklausās pēc tur 90. Gada TV reklāmas. Mm. Un viņš saliek tos vārdus, samaina, jo viņam jau tā lielā datubāze ir. Jā. Un viņš uztais pavisam citu konceptu tie reklāmi. Vai arī, piemēram, ja tev, nezinu, Facebook reklāmā, nu, tā kā nepiesaist tik daudz uzmanību. Tu viņam vienkārši, nevis paprasa, viņš tev uztais Facebook reklāmas tekstu, bet paprasa, hei, uztais tekstu, bet pirmajā teikumā ieliec kaut ko tik crazy, ka cilvēki gribēs to izlasīt. To hook, tā saucamo hooks, jā. Kaut kādu hook, bet arī nevar prasīt, varbūt, lai viņš pats izdomā nekā, bet tev ir jāiedot pietiekami daudz tās vadlīnijas, un šajā piemēram tu varētu teikt, sāc teikumu ar kontroversiālu faktu, jā. Par ko runā internetā, jo viņam ir datubāze. Ja tu viņam paprasīs specifiski, viņš tā kā ielikt. Ja teiks, sāc teikumu ar kaut ko ļoti traku, nu tad viņš var arī netrāpīt. Mm-hmm. Un ir svarīgi izmantot šos rīkus, lai uztrenētu šo te prompt writing, jā. Jo tā būs ļoti svarīga prasme nākotnē. Mm-hmm. Jo, nu, es domāju, ka nav šaubu, ka tas būs produktivitātes rīks, un ļoti iespējams, kā tagad, nezinu, CV online vakancēs, vai kur mēs redzam tekstus, MS Word prasmes, ja tur kaut kādas B kategorijas autovadītā tiesības vai citas prasības. Es nebrīnītos, ja nākamajā gadā visos sludinājumos būtu, it īpaši tie, kas ir IT, internets un tā tālāk, būtu klāt prasme strādāt ar ChatGPT. Jā. Es tā kā varētu... Nu, vai jebkura cita tūlijāks varbūt izies. Nu jā, tā kā bezmēļ likmes, ka tā būs. Mm-hmm. Jo tas ir tāds produktivitātes haks, ja tu māki to izmantot. Un ja tu to izmanto godīgi. Mm-hmm. Un nevis tur izpildīt savu mājasdarbu, jo nu, tad tu apčikrē pat sevi. Jā, tā sanāk. Es vienkārši domāju analoģijas, jo man daudz cilvēku, kas viņus tā ritī, tā kā pušoja, vai to jāmācās dod viņiem. Es sapratu uzreiz ātri pirmajā nedēļā, ka to nav jēgas darīt, cilvēks pats savā tempā mācīsies. Mm-hmm. Tad cik pa laikam iemetu kaut kādus bloga postus tur saviem kolēģiem un tā tālāk, un tagad jau daži tiešām sāk arī izmantot tādu vecīti, tu nevar iedomāties, cik daudz tas man palīdz. Bet es par to ChatGPT domāju, ka tas ir, ja domāju, tev ir mašīna, Veca mašīna, kurai tu ieliec nitros balonu, kā viņi sauc pareizi latviski, vienalga. Vai tu ieliec jaudīgai mašīnai vēl nitrosu? Un ar to jaudīgo mašīnu, es domāju, tavu promptu. Mm-hmm. Ja tas prompts ir, maigi izskoties, sūdīgs, viņš ieskries sienā, salūzīs un tā tālāk, un tu vainosi ChatGPT par to, ka viņš tev nav jau nemaz tik, viņš advencēts tūlis. Tajā brīdī, kad tu viņam iedod ļoti precīzu promptu, tā mašīna, kas ir jau ātra pirms tam bijusi, tas prompts, viņš iedod milzīgu tagā to pātrinājumu. Un es, piemēram, sāku kaut kādas domas, es man ir tas doma process, es gribu kaut ko, nezinu, pabeigt kreatīvu, es iestartēju arī ar to promptu kaut kādu savu domu, un tas kreativitātes process, viņš krietni ātrāk sākās, tāpēc, ka tu uzdod jautājumus, un jautājumu tā galvenā esence ir, viņi atraisa tev prātu. Tā kā tu sāc tādus atvērtus uzdod. Tā kā, ok, tev ir kaut kādi pašam iecienītākie prompti, vai ir tagad arī nāk ārā ļoti daudz pakalpojumu, jau kurus tu var nopirkt uz ChatGPT bāzes, kur vienkārši caur api ir saintegrēti, un tu vari jau kaut ko specifisku konkrētā nišā atrisināt? Konkrētis, principā... Rekomerciju varbūt. ChatGPT... Es esmu mēģinājis dažus apps, bet tie developeri, kas viņus ir taisījuši, man nekādi 3 rakstījuši Amazon kontekstā, 2 Latvijas uzņēmumi, liekas, bija viens kaut kāds ārzemi, ka, hei, mēs izstrādājam AI rīku. Jā. Protams, es jau zinu, ka viņš ir balstījis ChatGPT, ne jau viņi paši te uztaisīja. Skaidrs, jā. Un gribam, lai tu notestē. Tad es viņu notestēju, ielieku, piemēram, no Amazon svarīgi uzrakstīt tekstu, kas ir labs pārdošanas teksts, bet kurā ir šie tie atslēgvārdi svarīgi. Jā. Tad viņiem tas rīks bija balstīts uz to, ka tu uzraksti kaut kādu tekstu, ieliec atslēgas vārdus un ieliec konkurentu vēl linkus. Mm-hmm. Un viņiem tas GPT tā kā izraks no konkurentiem to labāko un sakombinēs un visu uztaisīs labi. Bet
varēja redzēt, ka viņi nekad nav vismaz vairākā gadu pārdevuši kaut ko Amazon, jo tur tie rezultāti bija briesmīgi. Jā, jā, jā. Es ierakstīju, nezinu, testam kaut kādu sapavu salikām tajā rīkā un uzlikām, tur, man liekas, mēs taisījām kaut kādu Adidas apaviem tekstu, es gribējām nočikot, kā uztaisīs un kā konkurentu ielikām Nike. Nu, ir konkurents. Mm. Ko ChatGPT izdara? Viņš paņem Nike, Amazon to produktu, viņš paskatās, ka viņam visur ir Nike, un viņš saliek pie Adidas teksta virsrakstā un visur tur Adidas, Nike, shoe un tā tālāk. Tā kā tas arī ir tas prompts, prep, drusku tā kā dziļākā līmenī, kā tie izstrādātāji ir nodefinējuši tos likumus tam produktam strādāt. Un viņi acīm redzot nav strādājuši ar Amazon, jo viņi nodefinē, ej, viņš ieliks konkurentu produktus, tu paņem tos vārdus, kas visvairāk atkārtojas, un ieliec viņus iekšā arī šeit. Nu, tā kā tā nevar darīt. Tur tam promptam bija jābūt paņem visus keywordus, kuri nav saistīti ar to brendu, un, nu, tā kā kaut kā advancētāk. Un te ir tā atšķība, ja tu uztaisi aplikāciju un ļoti vienkārši izdari to promptu daļu, tad nu, viņam būs slikt. Jā. Es pats, es taisīju nesen nedēļu atpakaļ, vajadzēja sagatavoties ļoti lielai prezentācijai, ļoti lielam uzņēmumam pārdošanas sakarā. Vajadzēja SWOT analīzes tur taisīt, protams, caur ChatGPT to darīju, jo SWOT analīzes nevar uztaisīt pieciem uzņēmumiem nedēļas laikā, diemžēl gribētu, bet nevar. Ar ChatGPT tādu sliktu vidēju var uztaisīt. Jā, un tad tu vienkārši pielabo, vai ne? Tas, ko es saskāros, kādu problēmu, tad, kad es, piemēram, iemetu mājaslapu, viņš laikam ar to pagināciju nesaprot īsti, viņš paņem galveno lapu, bet viņš nevar ieiet tur, kur man interesē saturs blogos iekšā. Es mēģināju viņam dot katru konkrēto lapu, bet tas arī nestrādāja, viņš laikam nestrādāja īsti kā scrapings arī. Un tad tur sākās tā problēma, ka tu īsti nemaz nevari dziļi tajās mājaslapās šobrīd ieiet ar ChatGPT. Un tad tajā brīdī, kad es to atrisināšu problēmu, es domāju, ka tādus pētījumus varēs diezgan easy taisīt, jo no bloga rakstiem nu, pārstrāv visu uzņēmumu ļoti daudz informācijas tur iedot. Jā, jā. Tā bija tā mana problēma, tieši gatavojoties tam. Nu jā, viņiem drusku vēl pietrūkst kaut kas, bet ja mēs paskatīsimies pēc pusgada, un tad pēkšņi ChatGPT mācēs uztaisīt fotos vairākiem uzņēmumiem, tu to varēsi ātri izdarīt. Jā. Cilvēks, kurš pirmo reizi atvērs ChatGPT, viņš nezinās pat, kur sākt. Jā, jā, jā. Tu jau esi pieredzējis, kas ir tie strupceļi, kuriem jāpiet apkārt. Jā. Tu būsi prompt master. Jā. Jā. Ir tāda profesija šobrīd, prompt engineering, un man liekas, ka štatos kotējās, ja es pareizi nemaldos, ko pie kaut kādiem no 110 tūkstošiem dolāru līdz 300. Nu, okay, es vienkārši lasu, es newsletteriem piesamskrēmojos, kas ir AI tieši targetēts, un tur dotās profesijas ārā, un vienkārši crazy tās naudas summas, ko viņiem maksā. Labi, Amerikā tā nākam nav super liela nauda. Jā, bet virs average, tas tāpēc parāda to, kur iet tendence. Labi, drusku tur pārspīlēts noteikti ir, tas tomēr ir kaut kāds burbulis savā ziņā, bet tas nav burbulis, kurš pazudīs pavisam, jo mēs redzam. Tā kā liekas, jā, nu, baigi neviens neizmanto, bet mēs parunājam apkārt kolēģiem. Visi profils, visi ik pa laikam kādu reizīti viņu pieslēdz un iedarbina un paskatās, kas tur ir un cilvēks taisa biznesu pat ar to. Jā, jā, jā. Kā ir ar ikdienas lietām? Tā es atradu kaut kādus hakus ar mākslīgo intelektu, kas tev tā kā ikdienā atvieglo dzīvi. Teiksim, ja mēs izslēdzam ārā to darba kontekstu, skaidrs, ka tu viņu tur izmanto. Es izmantoju, Elmārs izmanto, visi izmanto. Bet kā ir ikdienas dzīve? Es esmu izmantojis eksperimentiem, baigi labi sanāca. Tips, ka problēma ir brīvdienās, ka tu gribi kaut ko uztaisīt testu, man ļoti patīk taisīt testu, laiks, un tu nevar īsti izdomāt, ko. Un tas, ko es līdz šim darīju, nezinu, ieju Google receptēs un paskatos, nu, tur kaut kāds populārākās vai jaunākās, vai nu, kaut kā atrodu, vai man gribētos to, nu, tā kā piem tunci, esmu liels tunču fans, tad kaut kāds ierakstu tunča, un tad skatos, kas tur ir. Es paņēmu ChatGPT, ierakstīju, ka es gribu recepti, kurā ir šis kaut kādus 300 ingredients nosauc, kas labi iet kopā ar to, un kas ir tāds, nu, tāds rūktenāks un tāds. Jā. Un arī tur vairāk salātu bāzi tā kā taisīts, un vēl iedevu viņam, ka gribu tur vidusjūras tur, no tā te. Un viņš uztaisa vienkārši crazy labu recepti salāti. Okay. Un es nekad Google tādu neatrastu, jo, nu, tā kā es meklēju cauri vienkārši tas, kas ir sarakstīts. Es uzprasīju, tur vienkārši
Jā, šīs sastāvdaļas, viņam ir datubāze visām receptēm, kas jebkad ir uzrakstītas. Viņš vienkārši, šitie, jā, lūdzu, amazing. Un tad es paprasīju, tad es taisīju to eksperimentu, es Instagramā liku cilvēkiem. Tā kā paprasīju, protams, kā to, kā un ko darīt. Un tad man bija interesanti uztaisīt testu. Es paprasīju, kā labāk fočēt šādu ēdienu. Jā. Un viņš man izstāstīja, kā ir jānovieto tie produkti, un ko, es prasīju, kā izdekorēt šķīvis. Kā. Un viņš atsūtīja sastādēs, ko man uzlikt, tur tomātiņus, tur kaut kādu grauzdiņu, tur vēl kaut ko. Tad es pēdējais paprasīju vēl, kā labāk uztaisīt kompozīciju bildē. Viņš pateica, no kāda leņķa nopunšēt, jo viņam ir bāze ar labiem. Un es uztaisīju Instagram stories par to, kā es griezu sastādēs, taisīju salātus un beigās ieliku vēl to bildi. Viss tur, vajag labi. Un tad pēdējais stories bija screenshots no ChatGPT, kur viņš man bija pateicis, ka tā ir jāizdara. Ja cilvēki domāja, ka es pats izdomāju, tur salikt tur to tomātiņu vēl kaut ko. Jā, un uz food blogger ir kļuvis pēc. Uz koka paplāt, es teicu, ka jāliek man tās, jā, mājās ir viena, labi, uzlieku virsu, vēl tur to un no sānu leņķi. Dievu, kā baigi forši izdekorē, ko man pēdējais stories vienkārši screenshots no ChatGPT. Tas vienkārši, tā kā, sprīdzina prātu. Tu vienkārši jebkurā nišā var ielausties, un tu esi labāks par vidējo food blogeri. Man arī tās, tā kā es sāku, man gribējās vienkārši to recepti dabūt. Jā. Bet man bija tāds, okay, viņš atsūdzīja labu recepti. Kā es varētu izdekorēt šķīvi? Es nezināju, ka es to prasīšu, bet es līdz tam nonācu. Un pēc tam par to fotogrāfiju likās, Instagramā ielikšu, būs smieklīgi storijas. Tur daudz parēja ielika, ko viņi ir izdarījuši. Nu, es arī ielikšu, ka es recepti uztaisīju. Un tur jau ir tā māksla, tā kā, ja tu izmanto to rīku, tad tu tikai sāc saprast, ko tu no viņa patiesībā var dabūt ārā. Jo stundu pirms tā, es domāju, okay, es no ChatGPT var dabūt ārā recepti. Stundu pēc tam es zināju, ka es no viņa var dabūt ārā arī jau padomus, kā fotografēt, kā izkārtot, kā dekorēt šķīvis, kā galdu liktu vēl vispārē. Nu, tā kā. Jo vairāk tu izmanto, jo vairāk tu tā kā, iezubries un saproti, kādas ir tās patiesās iespējas. Tas tā kā man patīk salīdzināt ChatGPT to prompt writing ar programmēšanu. Mācies programmēt, IT projektu vadītājs, pats esmu bijis IT projektu vadītājs arī, un mēs nemākam īsti programmēt, bet mēs saprotam, kā strādā tie procesi un aptuveni spējam saprast, ok, mums vajag to, tad tur vajag servera pusē kaut ko pamainīt, frontendā vajag to pamainīt. Tad tā kā tu orientējies tajā visā. Bet, ja tu neesi programmētājs, tu nevari zināt vai izdomāt jaunas lietas, ko tu arī izdarīt ar programmēšanu. Un tiklīdz tu iemācies programmēšanas valodu, tev pēc tā kā atverās čakras, jo tu, hei, bet tas īstenībā varētu izdarīt arī tā. Jā. Un tas pats ar ChatGPT, jo vairāk tu viņu izmanto, jo vairāk tu saproti tās robežas tālāk, kur tu vari ar viņu aiziet. Jā, jā. Man bija tas turning points, kā ir daudziem cilvēkiem, kad es sapratu, ka ne, tā kā šī ir ļoti liela lieta, es vēroju parasti, ko cilvēki dara. Un viens no tādiem, nu, es teiktu, viediem cilvēkiem, es varētu teikt, manā dzīvē, nu, profesionāli tieši Ringus, tu arī viņu pazīsti. Es te iepriekšējā podcastā Andris viņu slavēju un visi pārējā, kas bija arī. Bet Ingus bija ļoti skeptiski noskaņots, viņi runāja tieši pirms 4 mēnešiem atpakaļ par AI, viņš teica, nē, viņš tur baigos murgus, tais un tā tālāk. Ingus pēc 3 mēnešiem vai pēc 2 nomainīja strauju sentimentu, un viņš sāka teikt, nē, nu, tā kā, es, nu, bez mazliet tā ņem savus vārdus atpakaļ, un es domāju, ja viņš tā kā pagrieza to paradigmu uz otru pusi pilnībā, nu, tur, kad tur kaut kas crazy apakšā ir, nu, jo viņš ļoti labi tās loģiskās ķēdes izliek, un viņš ir, nu, perfekt organizēts cilvēks, un nu, ar viņu runājot, vienmēr man jāieslēdz tā nākamā jauda, ir es vienkārši nespēju tikt viņam līdzi dažreiz. Un kad es sapratu, ka viņš to izdara, tādā tā veidā. Ja, tas ir tā kā tiešām, tev ir katru dienu jābūt tajā, un tev ir aktīvi un proaktīvi jāprompto, un tev ir jāmēģina, jābūt kreatīvam arī tajā pašā laikā ar promptiem, un arī tagad jau ar to ChatGPT platformu, app platformu, kas viņiem ir, pa tām vertikāliem sadalītie tie boti, tas ļoti vērtīgi. Ok, tagad tieši tavā tēmā, šis svarīgs jautājums ļoti, kā tu domā nākamie 1-2 gadi varbūt, jo mēs nevaram tālāk īsti skatīties, mēs nevaram ar to strauju izaugsmu prognozēt, kā izmainīsies e-komercija sinerģija ar mākslīgo intelektu? Labs jautājums.
Kur tu redzi pēc tā, kas tev ir šobrīd tā ļoti limitētā informācija? Jā, nu, ja mēs skatāmies tā vispārīgi, nu, no divām pusēm atkal, viena ir tas, ko mēs runājām, AI uzlabos produktivitāti mums. Jā. Ko tas nozīmē, mēs varēsim kā uzņēmēji radīt vairāk produktus, ātrāk, labākus aprakstus, labāk bildes. Piemēram, es pats esmu izmantojis AI, lai atvērtu Amazon produktu un eksportēju reviews, un vienkārši viņš uztais summary par to, kas šim produktam, par ko visbiežāk cilvēki sūdzās. Jā. Un es vienkārši paņemu produktu un pilnveidoju viņu uz tiem punktiem, bet dabūju labāku produktu. Ietaupa laiku ļoti daudz, jā. Tātad AI uzlabos produktu development ātrumu, arī informācijas atklāšanu. Parasti produkta idejas rodas no tā, ka mēs kaut kur, nezinu, redzam kādu problēmu vai ko. Mums būs tik daudz tā kā shortcut pieejami, ka mēs daudz ātrāk saskatīsim opportunities, mūsu iespējas, visu. Tātad vairāk produkti, vairāk uzņēmi, vairāk no tās puses. Bet tas rada daudz citas problēmas. Ja? Amazon jau tā, tu nevari neko atrast, ja tev kaut ko specifisku vajag. Tur pārāk daudz produktu. Un, kā mēs iepriekš runājām, arī Facebook paliek dārgāks, reklāmas paliek dārgāks. Cilvēkiem vajag kaut kādu veidu, kā viņi atrod produktu. Man liekas, tas viss aizvarīs uz to, ka un AI šeit spēlēs lielu lomu šopinga un produktu atklāšanu. Jā. Tieši varbūt, nu, viens ir šopinga asistenti, hei, kāds man izmērs, tur vajadzīgs offerčē bildes un tev pasaka tēkli izmēr. Nu, ļoti vienkāršs algoritms noteikti jau eksistē un ko. Visam cits, hei, man ir šādi produkti, kādus vēl produktus nopirkt. Nu, tāds asistents, es nezinu, es iztēlējos, ir, piemēram, guļamistaba drēbju skaps, sieviete saliek savus drēbis, tā kā izskarina kleitas un visu, nofačē un paprasa, hei, ko man vēl vajadzētu nopirkt, lai es varētu dabūt kaut kādas 10 jaunas outfits. Jā. Es domāju, ka jau šobrīd gan jau, ka ir aplikācija, kas to dar. Nākotnē viņam būs smuki vēl saintegrēta ar Amazon, ja, un tad tu vari uzreiz one click buy nopirkt. Tātad shopping tāds asistents, jo ik pa laikam Latvijā arī pat ir nu, konsultanti, kas ar tevi iet pa veikaliem un, piemēram, apģērba. Out of the job palīdz. Pēc gada. Jā, es domāju, diezgan traki viņiem būs, jo AI ir pieeja visām bildēm, visiem produktiem, visiem internet veikaliem. Internet veikali pat noteikti labprāt saslēgt savu katalogu, jā, ja tur būtu vēl benefits, ka var nopirkt. Un iedomājies, tā kā tev ir aplikācija, kurā tu vari nofačēt drēmes, kapi un paprasīt, tā kā šis ir mans stils, gribu 5 jaunas lietas nopirkt tādā price range'ā. Jā. Un AI vienkārši sekundēs var paņemt visu savu datapāzi un parādīt tev šito, un kur tu to vari nopirkt. Tāda aplikācija īstenībā varētu būt ļoti labi. Es tāpēc citu testēju ChatGPT, es viņam devu, man patīk tas old money style ļoti. Un es viņam prasīju un konkrēts krāsas, tur navy blue, melns, ogļu melns un tā tālāk. Tāds nu, klasisks stila krāsas, viņam patīk neko tādu ekstravagantu vilkt. Un es viņam pateicu, viņš man uztaisa 4 stilus reāli un iedod tā kā apģērbu gabalus. Viņš man iedeva caur šito te dālē bildes, 4 stiliem tur viens pludmalai, viens tur biznesa mītingiem un tā tālāk. Es bišu viņu precīzāk uztaisīju, apliem 4 bildes ar visu outfit sarakstu, kas man ir vajadzīgs un vēl variācijas pēc tam. Es nezinu, nu gads tas ir tā. Ļoti. Iedomājies, pēc gada noteikti tur būs linki klāt, kur tu vari nopirkt to visu. Jā, crazy. Shopping assistant power. Cik tur ir naudas iekšā daudz? Nu, otrs noteikti ir kaut kādi discovery puse vairāk. Nu, viens tā kā assistants, kas kind of ir discovery, bet tu vairāk viņu velti, lai atrisinātu kaut kādu. Nu, tu zini, ko tu jau meklē, viņš tev palīdz atrast tālāk. Jā. Otrs ir atrast kaut ko, ko tu pat nezini, ka tev vajag. Nu, tas ir, nezinu, AI gift guide. Tu ieraksti cilvēka hobijas un ko, viņš tev atradīs visus foršākos produktus un visu. Nu, tā kā es domāju, AI ļoti aizies tajā discovery pusē arī. Jo tā ir shopping lielā problēma. Kā runājām, reklāmas paliek dārgākas visas. Nu, tā kā vai uzņēmiem vai veidus, kā atrast cilvēkus. Un arī cilvēkiem, viņiem apniks, ka tajā Facebookā visu vai tikai dārgie brendi reklamēs. Jā. Viņiem varbūt interesē kaut kas cits un jauns. Un ja kāds spēs to tā kā apvienot labi, uztaisīt tādu discovery labu produktu platformu, kur tu arī atrast forši produktus iempirkties, tas būs diezgan, man liekas,
nozīmīgs un liels produkts. Es iedomājos, cik daudz vienkārši no turienes pirkuma nāk, jo tev ir tik liela pievienotā vērtība tam servisam, un tu tik maz tev vairāk sāp galva par to iepirkšanās pieredzes. Jā, tā ir diezgan īstenībā laba ideja. Vienamies, TikTok jau kind of to dara, ja mēs tā paskatāmies ar viral video. Tātad, kas padara video viral? Tas, ka cilvēkam interesē tas, kas tajā video notiek, pirmās 3 sekundes, pirmās 5, viņš interakto, un TikToks atpazīst savu auditoriju līdzīgo, viņi viņiem arī parāda. Un tagad ir daudz jaunie ātrie uzņēmēji, kuri taisa viral video ar produktiem. Nopērk tos pašus, nezinu, dušas, tos kloķus, par ko tas vienam dropshippingā sākumā, un uztaisa foršu interesantu video viral, un TikTok algoritms AI, viņš jau zina, kādiem cilvēkiem šis video interesē, viņš viņu jau parāda, un tajā brīdī tas īstenībā kļūst par shopping discovery algoritmu, kurš zina, kuriem cilvēkiem varētu interesēt šāds te produkts, lai gan viņi nekad tādu nav gribējuši vai zinājuši par tādu. Un es domāju, ka tas pārvērtīsies un izaugs arī no tā TikTok content viral puses un kļūst par diezgan nopietnu rīku. Jā. Tu nevis svaiposi tur Instagram Reels, bet atvērs aplikāciju, kur tu vari atrast kaut kādas jaunas interesantas produktas. Ok, ok. Crazy. Jā, tas ir vienkārši, es esmu ļoti excited par to nākamo, es teiktu, kvartālu, bet arī par pusgadu, par gadu, par diviem gadiem un par pieciem gadiem. Es man nestādos priekšā, kādas izmaiņas notiks. Jā, tas pabeigsim ar šo arī to AI bloku. Tagad būs tādi mazliet spēļu jautājumi vairāk, bet nu ne līdz galam, tu sapratīsi arī, kāpēc. Tev jāizvēlās viens vai otrs variants tādu konceptu jautājumu. Pirmais būs dropshippings vai educational kursu tirgošana? Es laikam vairāk izvēlētos education, jo nu, tu izmest kaut kādu vērtību iedod. jā, vienkārši parasti arbitrāži nav tik aktuāli. Ok, otrs jautājums. Uzstāties ar savu fuck-up stāstu vai improvizāciju? Man laikam improvizācija vairāk patika. Tas tāds more challenging. Fuck-ups man arī patika stāstīt. Jā. Bija ļoti labs sajūtas par to, un tur bija tāds kā akmens no sirds novēlēs, kas kādam esmu padalījies plašākā publikā ar tiem fuck-upiem, bet nu, improvizācija, tur tas haos, tur tā neprognozējamība, un tā, ka tu no kaut kā uzcep kaut kādu interesantu impro stāstu, auditorijai patīk, nu tur tu jūties kā tāds būvētājs. Tas tā kā būvēt biznesu, ja improvizācija būvē stāstu, un kas sanāk, tie ir forši. Ok. Nākamajai būs divi sarežģītāki. Influenceru vai tradicionālais mārketings tieši priekš e-commerce brenda? Kas tavuprāt būtu vērtīgāks? Kas slēpjas zin tradicionālā? Nu, tas ir standarta teiksim, reklāmas, kas tās pašas vinēja, varbūt, nu, vides reklāmas, kā jau darīja tai skaitā. Ko es ieteiktu citiem, vai kas man patīk kurš, vairāk? Kurš teiktu lielāko benefitu dod tieši tādam brendam jaunam, kam ir labs produkts, ko mēs iepriekš runājam visas tās svarīgākās stratēģijas, kurš varētu lielāko benefitu dod šobrīd tieši ar esošiem instrumentiem? Tiešām atkarīgs no brenda. Nu, tā kā vieniem būs tas, otriem tas, bet es teiktu, ja mēs tā skatāmies uz tiem dažādiem kanāliem, nu, tad Facebook reklāmas vēl joprojām ir, viņām ir vislabākais algoritms. Viņas ir daudzi, kas iesaka arī speciālisti, tā kā, nu, ja tev ir normāla izmēra jau brands, un tu sāc skatīties, vai tev budžeti nevajadzētu ielikt kaut kur citur, paliec pie Facebook. Ja tev Facebook ir strādājis, paliec pie Facebook. Netērē naudu uz TV vēl vai kaut kur citur. Izspied maksimu no viena labākā kanāla pasaulē. Ok, ok. Un ceturtais būs, un šeit tieši par ilgtermiņa e-komercijas tādu uzņēmumu stratēģiju, organiskais trafik vai maksas reklāma? Man liekas organiskais. Nu, es tur apakšā liktu word of mouth un klienti, kas atgriežas, jo viņiem patīk produkts. Un, maksas pazudīs tās iespējas. Okay. Aizvien mazāk ir iespējams. Un, tāds dabiskais mārketings tādu stabilitāti iedod uzņēmumu. Ok. Tavuprāt, kāpēc cilvēki tik viegli uzķeras uz ātrās e-komercijas naudas vilinājumiem? Tā ir alkatība, nezināšana, varbūt vienkārši cilvēka daba?
Es domāju, lēticība. Lēticība. Jā, viņi un pieredzes trūkums. Viņi redz tās reklāmas, ka tu kļūsti tur pasīvi, ģenerēsi tur ieņēmums. Un viņi notic, ka tā tiešām būs. Un viņi notic tāpēc, ka viņi nezina, kā ir patiesība. Mm-hmm. Tās divas lietas saliek kopā. Tev nav backgrounda par e-komerciju. Jā. Un tu ieraugi reklāmu, kur stāsta, ka viss būs ideāli. Kāpēc, lai es neticētu? Mm-hmm. Jo viss taču ir tik vienkārši jā. Dzīvē, jā. Izklausās taču labi, viņa reklāmā smuki pasaka, atroda produktu, ielēs reklāmu. Jā. Tu nezinot e-komerciju, tu nezini, kas var nojam greiz. Tev liekas, jā, izklausās labi. Tas mans minētais iepriekš Dunning-Kruger efekts. Jā. Tā kā, jā. Ļoti labs piemērs. Tu bieži saki, ka tavs uzņēmums Fast Brands ir sasniedzis tikai to maksimālo kapacitāti klientu ziņā, un tu īsti vairs neņem vairāk klientus, tur esi uztaisījis tādu internal purge iekšējo tīrīšanu. Kur tu redzi Fast Brands varbūt tuvāko divu gadu laikā? Divi, kāpēc viens divi gadi, tāpēc, ka mēs saprot nevaram prognozēt īsti, kas pēc diviem gadiem notiks? Jā, es gribētu, lai uzņēmums turpina eksistēt. Jā. Un bija ļoti tāda laba izaugsme, bet tā nāca ar daudz mīnusiem un tagad visu sakārtojot un paliekot pie, tā teikt, trīs foršajiem klientiem, ar kuriem strādāju vairākus gadus, sapratu, ka tur ir patīkami tas viss un es varu veltīt vairāk laika arī viņiem, nevis skriet pēc katra nākamā klienta. Ja, jā. Un tādā kontekstā es redzu Fāzbrins pēc vienu, diviem gadiem, ka mēs esam turpinājuši audzēt šo esošo klientu apju. Mm-hmm. Un, jā, iespējams, tas educational. Jā, jā. Okay. Jā, es mēģinu, bet tie nebūs kursiņi vai kaut kas tāds. Es ētiski nevarētu pārdzīvot, ka es stāstu cilvēkiem, ka Amazon ir viegli un vienkārši. Un jā. Es teikšu, ka Amazon kā ir, ka Amazon ir grūti. Un mēs neskatīsies. Neko nepārdošu. Diemžēl tā ir mūsdienu sabiedrībā, bet jā. Parunāsim par taviem fakapiem, bet no mazliet pilnībā citā aspektā neiedziļinoties tajos, jo tavu fakapu to stories ielikšu arī video apakšā, varēs no izlasīt gan blogu tiem, kam patīk vairāk lasīt un noskatīties arī to fakapu, bet tu daudzas dalījies ar savām neveiksmēm biznesā. Ko tavuprāt tas liecina par cilvēku, ka viņš spēj paskatīties uz savām kļūdām un par tām pasmieties? Ko tas liecina par cilvēku, ka viņš nav iedomīgs, es teiktu. Jo, ja kāds cilvēks negrib dalīties ar savu fakapu, tad viņš uztraucās par savu ego. Jā. Un, ja tu dalies ar to un esi gatavs, ka citi iegūs no tās zināšanas, un ko tas, man liekas, parāda, ka tu esi ļoti tāds labsirdīgs un atvērts Jā. Un saprotošs cilvēks. Un tie, kas nedalās, tie ir noteikti tie, kuriem ir kaut kādas ego problēmas. Un, diemžēl, tā arī ir. Ko tu darīt? Spota narcisist vai spota egotistika cilvēku. Jā, paprasi fakapu, un ja cilvēkam nav fakapu, tad viņš ir egoists. Jā. Es tā varētu izvērtēt īstenībā kaut kādos, ka tev biznesa partneri ir jāveido tas tā kā biznesas kopā, tu viņam paprasi. Jo man liekas, ka ego tā kā biznesā, kad jūs tandēmā strādājat, nav lietas īsti. Bet tev nav tāda kauna sajūta, ka tu stāsti tā kā par savu kļūdām nepiezogas, tās faktas varētu būt tik apkaunojoši. Ir tādas domas reizēm bijušas vai ko, bet jā, es kaut kā sev iekšē izstāstu, ka tas ir ok. Mm-hmm. Un nu, man vienmēr bijis tas koncepts, ka nu, kaut kādas, ja jāizvērtē jaunas iespējas vai tur biznesa idejas vai kas, tad tu vienmēr paskaties to iespējamo downside, kas slikts var notikt. Mm-hmm. Un piemēram, ja mēs runājam par fakapiem, un tad downsides ir tas, ka tu sajūtīsi kaunu. Nu, ja tā mēs padarām, kas ir kauns. Jā. Tev, ka tu jūties nērti, par ko citi par tevi domās. Mm-hmm. Bet, ja tu pēc tam padziļināt to saproti un saproti, ka cilvēki tevi nedžadžos par to un Jā. Nerādīs ar pirkstu un ko, tad jau tur nav vietas kaunam. Mm-hmm. Tu tāds, vai filozofiski dziļi var aiziet tajā visā, bet, jā. Tur vairāk par to, vai tevi uztrauc tas, ko citi par tevi domā.
Jā. Var domāt. Mm-hmm. Tev vienmēr tas skills bijis paskatīties uz sevi no malas, jo tas fuck up stāstīšana tā pa lielam, nu, ja mēs paņemam tā globālos mērogos un no psiholoģiskā aspekta, ir tas, ka tu vari izkāpt ārpus sevis un par sevi pasmieties, neesot sevi, tā kā iekšā. Tur ir vēl gudrāks vārds, man liekas, ko sauc par metacognition no angliski, bet tev... Sentas tas skills parādījās, jo tas ir skills, kas ir diezgan grūts un ne visiem cilvēkiem viņš piemīt. Jā, man liekas, es viņu esmu skills, ne skills, izkodas vairāk tajā ziņā, ka es tiešām nu, tā baigi neuztraucos, ko varbūt citi var nepareizi par manu padomāt. Nu, tā kā es zinu, piem fuck-ups, kādu mesedžu viņš nodos cilvēkiem un ko viņi padomās, eksistē kaut kāda maza daļa, kas pārpratīs, jā. Bet man vienalga, ka viņi pārprat, nu, tā kā, zinu, ka galvenā daļa tā kā būs pareizi sapņuši, un, jā. Okay. Kurš cilvēks tavā dzīvē ir bijusi nozīmīgākā personība tieši tavā izaugsmē, tāds kā mentors? Ja tad būtu neņemsim, mēs iepriekšējos podcastos arī ar iepriekšējiem runātājiem, viņi neminēja pat īstenībā arī tos amerikāniskos. Es jūtu, ka tev varētu tas nākt ārā, bet varbūt kādu, kas ir fiziski tev bijis klāt, blakus, tāds kā cilvēks, kas tevi vadīja, palīdzēja, uzved uz pareizā ceļa. Bet varētu teikt Bransons, bet nu, tas būtu tāda triviāla atbilde un skatītājiem daudziem neinteresē varbūt tur Bransons un tā tālāk viņi var palasīt tās grāmatas. Man būs interesanta atbilde, nezinu, vai tu ieskaitīsi, jā. Es teiktu vide. Vide, ok. Tā tad pirmais kickers bija nu, ļoti labs klases kolektīvs vidusskolā. Jā. Visi bijām ambiciozi. Otrs kickers bija zviedri, nu viennozīmīgi. Jā. Tā kā tu esi starp cilvēkiem, kuri grib taisīt biznesu, kuri grib strādāt labus darbus un daudz ko sasniegt. Un, turpat nav konkrēts neviens cilvēks, bet tas viss kopums. Tā, kad tu esi starp tādiem pašiem cilvēkiem, tad, tad tas dod tādu efektu. Nu, ir tas quotes, man liekas, ko saka, ka ja tu istabā esi gudrākais cilvēks, tad tu esi nepareizajā istabā. Jā, jā. Tad līdzīgs koncepts, ja tu esi tādā vidē, kas tevi iedvesmo un parāda, kas ir iespējams un ļauj domāt par sapņiem un neviens nerādīs ar tevi pirkstu, ha, tu domā, tu būsi miljonārs vai kas tur. Nu, tā kā, ja tas tādā vidē, tad tas ved tevi uz pareizo virzienu. Jā. Man tas bija tā kā gan vidusskolā, forša klases biedri, gan augstskolā, tas viss biznesa. Mindsets apkārt visiem, katram mēs tur visi esam uzņēmumi vadītāji, tur draugi un kas tagad kļūši, nu jau 10 gadu laikā, bet jau tad mēs par to runājām un domājām un ko mēs varētu tur darīt tā un tā. Un pēc augstskolas atnāca draugiem, kur mēs vienkārši cepām augšā Kickstarter projektus un jaunas biznesus. Jā, un tu visu laiku esi tādā vidē, kur top biznes un rodas idejas, un neviena ideja nav slikta. Mm-hmm. Tas ir tas lielākais, tā kā, man liekas, tas ir ietekmējis un parādījis, ka tas ir fine, tas ir labi, tas ir jautri, aizraujoši, un tā, nu, nevienu konkrētu cilvēku es varētu nosaukt kādus, bet tad es tā kā, ja man viens jāizvēlas, tad otrs cietīs un trešais un tā tālāk. Jā, vide ir ļoti labā atbilde. Es domāju, ka neviens cits tā noteikti nebūtu atbildējis, bet jā, atbilde pieņemt. ar kādu vienu cilvēku, vienalga no kurienes, tu gribētu pavakariņot kopā un parunāties par dzīvi, par biznesu, par pašizaugsmi. Tā. Nu, Bransons. Bransons. Protams, man baigi patīk tie viņu stāsti. Jā, kā, jā. Riktīgi traki, interesanti. Nezinu, vai, nu, jā, noteikti. Ok. Viņš tāds tavu, viņš arī varētu būt tavs mentors, tev vienkārši neatļau viņu teikt, jo ir grūti relētot cilvēkiem, kas nav viņu lasījuši, un tas ir tas galvenais iemesls, bet... Jā, man liekas, ka viņam ir... Zin kā, ir slavenāki un lielāki biznesmeņi, tas pats, nu, man kā Amazon ekspertiem vajadzētu teikt Jeff Bezos, jā, ne? Jā. Kāpēc es neteicu Jeffu? Bet Bransonam ir tas haos viņš iekšā, un viņš ir daudz, kam izgājas cauri, vairāk tur pasaules rekordi, tur crazy stāsti un viss, un vienkārši ar Jeffu vakariņas būtu ļoti tāds formāls, jā.
Viņš ir neatklāts. Jeff Bezos, Jānis Bošs, JB. You know? Mašīna, bet, bet tas būtu par un ap biznesu. Richard? Tur varbūt varētu būt arī kaut kas cits. Tur būtu visādas sarunas noteikti. Ok. Man liekas, būtu daudz interesantāk. Es gribu tev uzdot noslēdzošo jautājumu. Ja tev būtu jāatskatās atpakaļ uz saviem pēdējiem desmit dzīves gadiem, kura mācība tavā dzīvē ir atstājusi visspēcīgāko nospiedumu un likusi tev vairākas reizes šo pēdējo desmit gadu garumā atgriezties pie tās un par to domāt? Vien. Kura mācība ir... Kuras savu galvā esmu vairāk reizes atkārtos. Jā, un pie kuras tu atgriezies un tā, jā, makes sense, arvien vairāk un vairāk un vairāk. Es domāju, ka no personīgās puses ģimene, ģimenes lietas, sieva, bērni un arī vecāki un brāļi, māsa. Un, nu, tā kā, jo ik pa laikam, nu, es tā kā diezgan daudz projektos iesaistos un mazāk laika vēl tu tam un reizi. Pavadīt ar viņiem laika vairāk. Jā, man vienkārši tāds bāds, bet... Kam tad es to daru? Yeah. Kam tad es tur sēžu tās vakarus un kāpēc es sestdienās, svētdienās strādāju bieži vien un kaut ko daru? Tu tā kā izkāp ārā, ja tu paskaties, ok, es to daru tāpēc, lai, nezinu, nopelnītu naudu, yeah. lai būtu labāk un varētu tur to un to. Bet tas jau ir viņiem. Mm-hmm. Līdz ar to ik pa laikam, tad, kad es aizraujos, tad es saprotu bāc, bet nu tā kā ir taču tā ir svarīgāka lieta. Jā. Yeah. Es te hastloju, tāpēc, ka es gribu viņiem labāk. Mm-hmm. Bet actually, es varu pahastlot drusku mazāk, yeah. un jau tagad ar viņiem daudz vairāk. Tā kā. Nu, un tu līdz ar to es reizēm aizraujos darbos, un man tas work-life balance ir mans lielais mīnus. Mm-hmm. Bet tāds es, tā kā, es jau esam runājuši, tā kā, piemēram, laimēt loterijā. Ja? Ko darīt? Ceļot apkārt pasaulē, un ko es saku, bāc, bet es tā kā gribētu kaut ko taisīt un būvēt, kaut kādu biznesi, tā kā, labi, es nestrādātu tik daudz, bet nu, katru otro dienu es gribētu pastrādāt. Jā. Un man patīk veidot kaut ko. Man ļoti patīk, ka man ir ideja, man ļoti patīk, piemēram, izdomāt tur logo un brandingu, jā, tur paštukot. Un tas vienkārši būs visu laiku līdzi, bet jā, un tādos brīžos man tāds step back, kam tu to visu dari, taču ģimenei? Un, kā jā, tas ir tas, pie kā es visu laiku, ik pa laikam atgriežos un atkal aizraujos ar darbiem un atkal atgriežos. Un, jā. Perfekti. Kā pēdējā šī intervijas daļa ir nominēt vienu cilvēku, kur tu gribētu redzēt šajā podcastā un uzrakstīt viņam vienu jautājumu. Tur tas koncepts ir tāds, ka ja to cilvēku ieteiks... Let's stay with our possible horses here, tāpēc ka... Nu, Branson mums būs grūti dabūt, mums ir godīgi. Bet who knows, maybe, kādreiz. Kad Zudis man te intervijā manifestēja, tad varbūt es manifestēšu, varbūt Cīlonu dabūšu kādreiz vai Branson. We'll see. Kad tu būs ieteicis to cilvēku, mēs viņu vienkārši ieplagosim. Ja viņš vairākas reizes būs ieteicis, tad mēs uztaisīsim tādu topu, kuram ir vēl jābūt, kurš nav bijis mūsu tā kā, podcastā, un mēs viņu mēģināsim ar kaut kādā veidā dabūt. Tu vari ierakstīt grupas, šeit jebkuru Latvijā cilvēku. Jautājumu pēc tam varēs atsūtīt, tagad es tev, ja viņi tiešām mēs uzaicināsim, es tev paziņošu, tad tu varēsi viņam, un es viņam pateikšu, ka jautājums ir no Boša. Jā, ja. Jā. Ka viņš gribēja, lai tu šeit esi. Nu, ja ir no jebkurš no Latvijas, tad baigā izmēlēt. Spanātās. Mani interesētu kaut kāds... Tu nesaki galvenais, tu pieraksti to. Jā. Aha. Jā. Skatītājiem, tas būs noslēpums. Ja? Es nevaru tā uz ātro izdomāt. Jāpēc ChatGPT. Viņš tur kaut kāds mūrgus raksta. Which person in Latvia has survived to something crazy through his life? Vien Lemberg iedos. Jā. Es varu vēlāk. Var. Tiešā, droši. Es zinu, ka tas varētu būt kaut kāds uzņēmējs. Jā. Jāni, paldies tev liels par šo sarunu. Man tikai vienkārši viens vārds, negribu tur garas atvadu runas teikt, bet brilliant mind angliski ir tāds teiciens. Un,
Jā, tas veids, kā tu to haosu spēji tā kā saķert, atgādin bišķiņ mani, bet tu viņu jau spēji salikt kopā tādā summaryā visam un iedod tā kā maksimāli labus ieteikumus, maksimāli daudz informācijas. Īsā periodā, tagad, man liekas, mēs šo podcastu 2,5 stundas esam jau uztaisījuši, bet jā, paldies tev par to. Paldies, bija ļoti vērtīgi un interesanti. Čau. Čau.